Esiet sveicināti! Šis ir sviests manā galvā, nākamā epizode. Un īpaši informācija tiem, kas mūs skatās pirmo reizi, kāpēc sviests manā galvā, tāpēc, ka mana pusauģa meita Hermīna kādā dusmu lēkmē uz mani reiz teica, ka mūsu mājās sviests pastāvīgi atrodas manā galvā. Nu, tur bija stāsts par to, ka es meklēju sviestu, un tad viņi teica, ka manā galvā. Un tad es sapratu, ka pirmkārt, viņai laba reakcija, otrkārt, mana meita prot pareizā vietā pateikt pareizos vārdus. Un vēl es saprotu, ka es esmu daudz ko palaidusi garām. Pati skrienot apkārt pa pasauli, meitas uzticēdama audzināt svešiem, bet ļoti foršiem cilvēkiem auklītēm. Un tajā dienā, kad es to aptvēru, faktiski gandrīz jau bija par vēlu, un tad es nolēmu, ka kaut kas jādara lietas labā. Izmantojot to, ka es pazīstu daudz personīgi, daudz labus cilvēkus, es nolēmu, ka viņas savus svarīgos jautājumus uzdos viņiem, un es sēdēšu, klausīšos un to faktiski moderēšu. Nu nē, nu būs mums saruna, būs. Tātad šodien studijā ir mana jaunākā meita Hermīne Sipeniece Kavare. Viņai ir 15 gadi, tāpēc par seksu uzmanīgi. Kurš plāns ledus, tur ir ļoti plāns ledus. Bet es vispār esmu šādi ticēju. Un Krivenčī! Jā, es jau sāku runāt, jā. Un vēl ir pats galvenais vies Krivenčī visur staigā, kā Krievi teikt, mistamārai hoģim pārai. Jā, viņš mans apsargs. Jā, viņš pūčs. Es viņam sāku fas. Jā, viņš arī dod par sevi tagad zināt, viņš laiz degutiņu tādā ziņā. Viņš rāda, ka viņš visu saprot un zina. Jā, viņš tā. Daudz nerunā, bet viņš klausīs. Jā. Nu, lūk, kāpēc tu? Tāpēc, ka es gan Grietai, gan Hermīnē teicu. Tāpēc, ka zeltiņš netika? Starp citu zeltiņu neviena vēl nav tā kā izteikusi kā savu sapņu zēnu. Nu, gan jau pienāks kārta, protams. Bet, principā, viņas drīkst aicināt visus, kas man arī patīk. Ā, tas jākumā jāaiziet tāds verifikācijas process ar buķi. Jā, jā. Un jā, galvenokārt, kas viņām patīk pašām. Un kuras viņas, nu, kurām... Nu, tu tev viņa tā varbūt nevar uzreiz pieiet klāt un tā jebkuru jautājumu uzdot. Var gan, lielākā daļa cilvēku tā dara. Nevajag no tā kautrēties, bet, jo esmu manā pieredzi. Klātbūtnē, nu, pilnīgi droši gandrīz vai. Tāpēc Hermīna sagatavojusies, viņai ir sarakstīti jautājumi. Ne gluži viss jautājumi. Un mēs redzēsim, kā saruna mums aizvirsīsies, bet principā, jā, kaut kādas lietas jums ir, nu, kopīgas, jā, jums abiem ir grupa. Mēs esam jauni un stilīgi. Jauni un stilīgi. Vēl joprojām esam jauns un stilīgs. Jā. Vēl joprojām. Asariņot. Asariņot. Nu jā. Un es sapratu, ka tavs tas ceļš uz sapņu piepildījumiem arī nav bijis neko vienkārši. Tur bija kaut kāds laiks, lai tu noticētu sev. Ne? O jā, tas bija ilgs laiks, absolūti. Un šis ir mūsu viens no galvenajiem klupšanas akmeņiem. Es visu laiku saku. La Roku neuzcēla vienā dienā, zin? Tiešā. La Roku kāpēc to klubu. Jā, jā. Jā, to arī neuzcēla vienā dienā un nenobrucināja ar vienā. Jā. Tur daudz pielika spēks. Nu, lūk, un mūsu sarunas bieži vien aiziet ar to, ka es saku, nu, tev visa pasaule vaļā. Ir taču internets un ir tādas iespējas un... Nu, galva beigās, nu, izmanto to, ka es esmu tava mamma. Nu, izmanto visu sakaru. Gals! Jā. Un viņi saka, un viņi man pretī vienmēr saka, nē, tu nesaproti, tas nestrādā tā, tas nav tik vienkārši. Nu, lūk, tad... Tad parādīja, ka tas ir tieši tik vienkārši, jā, pagšā. Nu, lūk, un tagad es klausīšos, kā tu stāsti, cik vienkārši vai ir sarežģīti, tomēr ir iet uz to savu sapni. Nebaidīties ne no kā, ne no kritikas, ne no kritieniem, ne no... Galvenais jau piecelties, pofik, cik reizes nokrīt, galvenais tik augšā. Jā. Banāli, bet taisnība. Jā. Nu, lūk, tā kā tu vari uzdot jau savu pirmo interesējušo sev jautājumu. Ne, es esmu ļoti, ļoti priecīga, tu šeit esmu. Es esmu arī ļoti priecīgs būt tik forstā kompānijā. Šo sarunu, kas mums būs. Un tā. Paldies. Es neatceros, ka pēdējā reizi kāds bija, mana mamma pat nav tik priecīga redzēt mani ciemos, kad es pie jums atnāku. Nē, es jokoju jūs. Nē, beidz. Tu taču man liekas, esi labs dēls. Nu, tagad jau vairāk tā kā jā, nekā nē. Ja man drīzāk jā, zini, kur tev jādzīmē tie punkti. Drīzāk jā, drīzāk nē. Bet man liekas, tu nedari kaunu mammai.
Vairs nē. Es domāju, ka tagad es kaunu nedefinē kauns, vai ne, kas kuram ir tā robeža. Bet baigi es nedaru. Man mamma ir pieņēmusi, viņa man uzticās, viņa saprot, ka es zinu, ko es daru. Un tā kā man baigi labās attiecības. Tur ir ļoti arī prātīgs. Es esmu vienu aģentūru, es atvainojos, ka es tev tā saku, viena aģentūra man stāstīja, ka viņi tev ir uzaicinājuši uz projektu. Un tur nevis vienkārši atšūvi, bet ļoti smuki atšūvi, argumentēti, ļoti inteliģenti, bet tu pamatoji, kāpēc tu nevar piedalīties šajā projektā. Nevis tāpēc, ka tu negribi vienkārši, bet tāpēc, ka tu neesi piemērots, un viņas man tur Es man liekas pat ieteicu vēl kādu citu savu Jā, un viņas ļoti... Es tā vienmēr daru. Viņas ļoti priecājās par to, ka tu, nu tāds... Un viņš teica, laikam nāk no labām mājām. Man liekas vien... Jā, man arī mamma šodien teica, ka tu tik... Tu normāls jautājums sagatavīšu, viņš ir inteliģents ģimenes nāc. Nē, zin kā, man ir tā, ka īstenībā es esmu vienkārši ļoti self-aware, un man liekas, ka būtu tādām... Nu, tev vajag apzināties un izlasīt telpu, kas tu esi, teiksim, nu, nebūtu loģi. Es ļoti labi zinu, kas es esmu, un ko es varu darīt, un ar ko es varu strādāt, teiksim. Nu, būtu baigi jocīgi, ja esam muslību rokastu pārslēgumi. Nu, tas nav mani. Bet... Es varu promotēt šmigu. Jā, un zinu, bet ne visi to var. Ne visi to var. Jā. Man liekas, ka tev ir jāapzinās, ko tu vari un ko tu nevari, un arī ko tu gribi. Un es jau esmu sev tā pēdējā laikā izlēmis. Es būšu tas cilvēks, kas strādās ekskluzīvi alkohola zīmoliem. Es strādāšu. Nē, nopietni. Varbūt arī ar azartspēļu zīmoliem. Jā, man tikko piedāvāja un es atteicos. Kur tev piedāvāja? Nu, azartspēles reklamē. Man ir bišķiņ citādāk. Tev var arī sanākt, tev ir ļoti foršs podcasts. Kādam vajag cilvēks kā man, lai var rādīt ar pirkstiem? Viņš ir tas sliktais. Viņš ir tas, kurš ir vainīgs pie visām Latvijas problēmām. Vajag cilvēks kā man. Zini, kāpēc es atteicu? Es paņem to nastu uz sevi. Tāpēc, ka es neesmu nevienu reizi dzīvē spēlējis kazino. Oi, man pat... Man nevar jau tā teikt. Nu, neesmu automātu spēlēšu. Es domāju, nu, ko es tagad reklamēšu? Nē, ko es raustījies. Nē. Vienrotīts. Un vēl man bija tāds, ka, nu, es tā kā vēl tā kā brīnos par tiem, kas to dara. Es domāju, nu kā jūs varat tik stulbi notriekt naudu? Nu, ir daudz stulbāk veidi. es zinu vēl stulbāks veids par to. Labi. Nu, tad mēs esam tādu labu ievadu izdarījuši. Tagad laiks tev, Hermīne, savām jautājumam. Tā, varbūt mēs norunāsim, neļausim. Jā, tas būs stulbi. Mēs esam pie Hermīnes tomēr šeit atnākuši. Tā vairāk mēs tev pēc tam vēl. Tīpaši mēdu. Nu, stāsti, ko tu gribēji. Kas ir sirds? Jā, kas tev ir sirds? Labi, sāksim par to nedrošību un to vispār. Nē. Sāksim no sākuma tajā pusauģu gadiem. Tu man te aizskadrā teici, ka tu biji diezgan slikts bērns. O jā, es biju problēma bērns tiešām. Un problēma bērns. Un es nezinu, es ticu, ka baivē arī nav viegli ar mani ļoti bieži. Ir diezgan sarežģīti, varbūt. Bet jums arī nav viegli ar baibas, domāju, tas ir tā kā apusē. Nē, tas ir apusē noteikti. Bet kādā ziņa pastāst par kādiem lieliem sūdiem, ko tu esi tā kā savērījis? O, nu es sāku tusēties tā principā pa naktīm ar visādām šeidī kompānijām. Jā. Nu, ka man bija 14 gadi vai ne, tad sākās pirmie džoniņi, cigaretes, tur džointi, viss pārējais. Bet protams, tas ir viss tajā rajonā, kur tu uzāli? Ziepniekāns, jā, esmu no Ziepniekāns. Bet tur jau nebija, nu kādi, bisētā bērni tādi bija tādi? Nu tieši tā, zin kā, pa lieliem jau cilvēki saka. Zin, man besīgi senči vienmēr tev teikuši, tu var izvēlēties draugus. Zini, īstenībā tas nav tik vienkārši izvēlēties draugus, jo viņi neņem vērā to, ka mēs šobrīd dzīvojam vietā, kur pilnīgi citādāk sociālā hierarhija. Īpaši skolā. Ja tu skolā sāks izvēlēties draugus, tu nestādies priekšā, kur tu tajā barības ķēdē nonāks. Jā, pašā apakšā. Un tev tur vēl jāpavada entie gadi, un tas nav tik vienkārši. Jā, tas nav tik vienkārši, tas ir daudz faktori. So, man bija sliktas atzīmes, es bastoju stundas. Es neteiktu, ka esmu stulbs. Es noteikti neesmu stulbs. Es vienkārši, man ir tas, ko sauc par to uzmanības deficīta sindroma. Jā, tas ir tas ADHD. Jā, man ir, nu varbūt es esmu arī vienkārši slinks, un varbūt tas ir gudrs vārds, kā es attaisnoju to, ka es negribu mācīties. Jā. Bet es īstenībā gribu mācīties, un es cenšos kaut ko jaunu iemācīties katru dienu. Bet, teiksim, tieši tādas... Tā kā skolas stundas, kas pēc tam augstskolā bija vēl trakāk, tas vēl vairāk sāka izpausties, kad es nevaru vienkārši nokoncentrēties.
man tā kā fiziski slikti paliek stundās, pēc tam es izeju ārā no klases. Nopietni, jā, augstskolā. Es regulāri aizmidu klasēs, man trūks kābeklis smadzenēm. Jā. Es esmu aizmidus, un tad es sapratu, nav ko akstīt. Jā. Man pirms man, es nesan... Runāju pretīm vēl strīdējos daudz vecākiem. Izdūra auskaru 15 gadu, kas tad bija provokatīvi. Likās, nu, tā kā bīstami? Nē, man, es atnācu, zin kā, nu, man ir tā, man ir old school sēģi. Un tas bija arī 2000, tas bija sen, tas bija 2004. 5. Es atnāku mājās, tur bikses līdz šeienei, vai ne, kepons uz vienu pusi, milzīgs krēkus, man izdūra tals, man sens tā. Zilais esi. Tā kā... Ah, jā. Jā, jā, nu zini, tad vēl nesaprotu. Zilais esi. Nē, es esmu hip-hops. Paklāsies, bet tu jūti, ja tu būtu pateicis, saņēmi drosmi un pateicis, piemēram, gadījumā, ja tu būtu patriekts no mājām? Nē, hell nē. Nē, man senču galīgi forši. Es zinu, kā es esmu saviem senčiem baigi daudz gadu laikā. Es vienmēr svēti esmu uzskatījis, ka bērniem ir jāaudzina vecāki. Jā. Nevis otrādi, un es tam svēti ticu. To paši pat Māra teica. Jā, un es tam svēti ticu, un es tā kā augot, es, protams, ņemot vērā savu vidi, no kuras aug, es pats nevienmēr biju visbrīvdomājošākais cilvēks, tā kā man arī bija iedzīts no, teiksim, tavas vidas. Tu arī heitoji, nu, tā kā gejs? Es viņus īsti nekad neesmu heitojis, bet tu esi spiests, teiksim, tā, ka tev ir 14, 15, 16 gadi. Bet es domāju, ka tas iet visu puises. Tu esi puises, saproti, un... tu esi 14 līdz 16 gadus vecs, tu stāvi. Pie paģezda jūs dzerat dilutrīgu aliņu, tavi džeki, kuri tev padod to dilutrīgu aliņu, ir kaut kādi, nu, 4-5 gadus vecāki. Un tad, nu, zin kā, un viņi, nu, tas ģenētiskais fonds nav bijis veiksmīgs, bet tas ir tas, ar ko tev tajā brīdī jāstrādā. Un ja tu, būdams tajā bariņā, teiksim, kurā tu esi gribot, negribot, pāris gadiem iestrēdzis, tev pielīp kaut kāda viņu vīzija, kā tu to redzi, un, teiksim, nu jā, nu geji gan ir tādi un šitādi, ne, kaut, nu, tipa pederasti un tā tālāk, un tu gribot, negribot, tu esi spiests, ja tu pateiks, nē, tev ar to pudelu, tu esi gejs, šitā te tev ievilks. Un, tu esi tā, un tas ir normāli, tu audz tādā vidē, cilvēki to lielākoties nesaprot, un tā, ka tu tiec ārā no šīs vides, tu vari teikt, man vispār nav nekas pret gejiem, tā kā, kāpēc, lai fucking būtu, zini, un it just doesn't make any sense, un tu saproti, ka pa lielam, lielākā daļa arī kaut kādi stereotipi, vai uzskati, tie homofobiskie, viņi jau, viņi cilvēkam nav, cilvēki aizmirst, ka viņi ir vides produkti. Jā. Un tev gribot, negribot, ja tu negribi būt salauzis, ja tu negribi, lai tā vide tevi salauzis, tev ir kaut kā viņā jāiekļaujas. Jā. Nu labi, tu pielāgojies, tā situācija, bet sirdī, tu zināji, ka tu izrausies no tā zaņķērā? Es nezināju, man likās, es visu mūžu palikšu pie tiem paģizdiem dzert aliņus, pīpēt cīgas, jointas pīpēt, man visu dzīvi likās, ka es palikšu. Zviepnē kalnā pie tiem paģizdiem. Bet tev tas darīja bēdīgi, vai tu kā, nu, tu bet tu biji tāds bezcerīgs tāds? Tāds bezcerīgs drīzāk. Man likās, ok, es gan jau strādāšu maksimā, tur, zini, noliktavā, pēc darba satikšu čomas, dzersim, pīpēsim aliņu kaut ko, zini, tā tālāk, muķīsim kapējas nākamajam aliņu. Nu, tā likās. Nu, bet pastēsi uz tevi tagad. Nu, jā, bet, zini, tas ir viss, tas ir tā, ka tev ir jānomaina vidi, tev ir jātiek ārā no tiem palākajiem blokiem. Tev ir jānogalina sevi, lai tikt būt jauns cilvēks. Es svēti ticu tam, ka tev vajag pilnībā sadegt. Jā. Lai tu varētu celties no jauna. Jā. Es šitādi, es tev nenovēlu sadegt, lai tu celies. Bet īstenībā, no, es no gulīgi neesmu no tiem oldschoolīgajiem. Es, manuprāt, biju tā, kas jums teica, ka nav svarīgi, ar ko cilvēks pavada savu brīvo laiku, uz jums sagas naktī, ar ko viņš guļ. Precīzi. Galvenais, lai labs cilvēks. Precīzi. Bet tas ir tikai tāpēc, ka es pati izgāju uz bišķi doceļu. Jā. Uzaugu laukos, kur gejs bija. Nu, tu saproti, tas ir tas, ko es tikko teicu, jā. Vai ne? Un es, tagad vēl būtis pirms pāris mēnešiem, mēs ar Kašeru Pāļu bazarā fucking provocējam riktīgi, vai ne, par to, kad mēs aicinājām visus Nacionālās apvienības latentos gejs izdēt ārā no skāpju, un man tuvi draugi ir pret citas orientācijas cilvēku, un tas viss ir...
Viss ir krūti fenomenāli, jā. Tev ir jātiek ārā no tās vides, un aizvien vairāk, ka tā vide tiek ārā, zini, nu, tu mainies. Jā, es tik laimīgi, ka es uzauku tādā normālā cilvēku, tādā vidē, nevis tā kā, kādā vidē, to tas vienmēr ir jānovērtē. Ja zini, kā lielākā daļa cilvēku paliek tur, kur viņi ir ielikt. Jā, bet zini, ka tā ir tāda loterija, kur tu tiec ielikt. Termīnē teikusi, ja tev ir draugi, kuri ir geji, kuri jūtās kā geji, un ja viņi ir nelaimīgi, ka viņi vecāki viņus nepieņem, tad ved viņus pie mums. Rāda uz mums pirkstu un rāda re, kur ir pieauguši normāli cilvēki, jā. Kas akceptē tā es visu. Esmu ļoti daudz reizes tā darījusi. Krūti, man pat nesen es sāku strīdēties ar klasebiedri, jo es dzirdēju, ka viņš ap visu klasi tā, kā var sievietes būt kopā ar meitam, vispār kaut strādā. Un es saku, nu, davai parunājam, man vienkārši interesē, es neteicos uzbrukt tev, es neko neteicu, es vienkārši man nopietni interesē, tā kā tas izskatās no tādā skatu punkta. Un viņš saka, bērnam jābūt starp sievieti un vīrieti, un cilvēdāk nevar būt. Un es saku, kāpēc? Jo tu saproti, ka ļoti daudzām sievietēm nevar būt vienkārši bērni un general. Un tā kā daudz vīrieši arī ir neauglīgi, un arī sievietēm nevajag. Sievietēm vispār ir iespēja, ka nevajag vīrietā viņiem būtu bērns. Un, nu, mūsdienu medicīna pieļauj, jā, tāda. Un tā tālāk, varbūt, un tā tālāk. Jā, es nezinu. Ir. Varbūt, un tā tālāk, un tā tālāk. Un viņš vienkārši pastāsts man, vispār ej dirbs, tās ir manas domas tikai. Es zinu, ar džekiem vispār ir interesanti, kaut kādās mazākajās klasītēs džekiem. Fū, meitiņas, pēc tam paaugu, vai ne lielāk, fū, džeki, jā, ko tad, lai darbi jādručī vienkārši jāsaržas, es nesmu, kas ir jādara beigās, meitenes slikti, džeki slikti, kas jādara. Ja tev tik ļoti, ja tev tik ļoti nepatīk lesbietis, vai skatīties lesbiešu pornā, tā kā, jā. Nē, nepievīksē viņas vispār, jā. Nē, nu, labi, mēs kaut kā pēkšņi atkal aizgājām uz to seksu. Es teicu, Hermīne ir 15, varbūt par to seksu, ne tik ļoti, bet, nu, par seksualitāti mēs varam runāt, jā. Bet tad mēs apstājāmies par tā, ka tu augi Ziepniekkalnā podjezdā, jeb kāpņu telpā. Jā, kāpņu telpa kultūra. Kāpņu telpas estētiku. Jā, bet es tev varu pateikt. Tām miskastēm apzīmē, ar vūtanga zīmītēm apzīmētas sienas, zini, Onyx Medpris. Kur tu varēji dabūt citu sabiedrību? Tu mūzikas skolā gāji? Nē, tu negāji. Es iztos, ka es iet mūzikas skolā. Visā? Es nemāku notis, bet kāda mūzikas skola. Nā, pietni. Es atkal ļoti, es uzskatīju par savu pienākumu abas divas metenes aiz matiem izvilkt caur mūzikas skolā. Kad tev vēlkas tiem visiem matiem uz mūzikas, un tu sēdi, tu nevari vairāk. Nu, mums tev ir iebjās, un tu nesaproti, kāpēc, un tev vienkārši viss ir līdz taklam. Bet tagad, ja es atskatos apakaļ, es esmu ļoti pateicīgi, ka es gāju tiem mūzikas skolā. Jā, un, jā. Jo man ir tomēr kaut kāda veida zināšanas, kas ļoti nodara. Un, es neesmu vienā pulciņā gājis, un tas ir stulbi. Nevienā, ļoti, nevienā. Man nesūtīja nekur, un es arī baigi neizrādīju interesi ne pa ko šo. Nevienā, nevienā. Pilnīgi. Interešu pulciņā. Es man, tu man gan, pilnīgi, es gan gājuši kaut kādā. Pilnīgi nevienā. Nu, pašiem arī nevilka? Nē, pilnīgi nekas man nevilka. Harprāts, es ādas apstrādes pulciņā, keramikas pulciņā, krievalodas pulciņā. Nebija tāda pulciņa, kuros es nebūtu pieteikusi. Nē, es biju pie paģezdara pats. Tā kā tas bija mans pulciņš, man bija paģezdara pulciņš. Kaut ko tur novus mosku paspēlēt pie paģezdara. Nē, man nebija. Nē, bet tad tev no rītīgi noveicies. Tev kaut kāds savs dzinols bija tik stiprs, ka tu izrāvi tev no tās turbulences. Zini, kā es vienmēr esmu gribējis darīt kaut ko saistībā ar mūziku, jā, un nu, konkrēti repu šajā gadījumā, bet tas viss ir baigi atkarīgs atkal no tā, kas tā tava vidu un sēta. Yeah. Tev ir jāatrod savu cilts. Teiksim, okay, mēs tur biju tajā Ziepniekkalnā, man bija visas manas kompānijas, kuras, nu tāpat tās kompānijas pa Ziepniekkalnu nomainījās gadu yeah. laikā, zini. Bet nekad nevienā kompānijā nebija cilvēki, ar kuriem tu vari dalīt to vīziju, zini, ar kuriem tu vari dalīt to mērķi, ko tu gribi izdarīt. Fucking, es gribu rapot, es gribu vienkārši for fun, nevis for hoes vai yeah. ne, un končiem, fame un money, kur tāpat nav Latvijā, bet tu vienkārši yeah. gribi kaut ko darīt. Un man nebija nekad cilvēka apkārt, okay, mēs vienmēr klausījāmies to vienu mūzikas žanru, bet viņi nekad negribēja radīt neko. Yeah. Vēl man bija tas, ka es vienmēr esmu bijis āks, klauns, man patīk kaut ko kamerai priekšā padarīt. Teiksim, ja vajag kaut kādu prikolu uztaisīt, yeah. es esmu pa lielu tas, ko sauc par raspizģi. Man vienkārši patīk prikoloties. Kāda patīk, kamera man... jums paģizdā? Kas jums tur ir? Telefoniem, zini, ar telefonu. Tu vienkārši ar vecajām tām pikseļainajām kamerām jau tad kaut kādas... Podziņa telefonu kamerām. Podziņa telefonu, Sony Ericsson, pirmajām kamerām, tu jau kaut kādas...
Viģiku stājusi un vienkārši, tā, kad tu iepazīsies jaunu kompāniju, es skaties, ko mēs nu, skaties šito video un tā. Un man nekad nebija īsti tāda cilvēka apkārt, kas kaut ko tādu darīja. Un tad es vienkārši kaut kā no Ziepniekā un fast forward vairāk gadi, es pārvācos uz centru, jo just makes more sense, es sāku strādāt centrā. Un... A, tu gāji prom no vecākiem? Jā. Un vecāki palika Ziepniekā? Jā, precīzi. Un tad es centrā iepazinos vienkārši ar bāliņu. Mīļo bāliņas iepazinos ar saviem esošiem satīņčokiem, Elijotu, Edu. Tas bija kāds 2014. Tas bija ar bāliņu jau senāk bišķiņ, bet būtībā ar visu pārējo branžu 14. Gadā kaut kādā. Un tad būtībā tu saproti, holy shit, šitā ir mana cilts. Es ar šitiem cilvēkiem ne tikai gribu papist vaļā 3 dienas, bet es gribu arī pilnīgi skaidrā, mums ir viena vīzija, ko mēs gribam visi darīt, zini, vismaz tas virziens. Un jau virziens ir daudz. Es atvaļinies par tādu izteicību papist vaļā, tas nozīmē, nu tā kā nu, aiziet ko dienā? Ja aiziet, nu pritonās 3 dienā, zini, neiet ārā, bet jā. Ja, tas, tulkojiet man, ne, labi. Bet, un tad tu saproti, un šiem cilvēkiem tā ir tava cilts, to ar viņiem dalu to, ja ne vienu vīziju, tad vismaz vienu virzienu. Un tas jau ir šausmīgi daudz, un kopš tā laika vienkārši aizgāja. Nu, tas, ka es varbūt, esmu ļoti, ļoti pateicījis, ka man apkārt ir šausmīgi talentīgi, šausmīgi radoši, šausmīgi enerģiski cilvēki, kur visi dara krūtas lietas, un viņi katrs ir labākais kaut kādā savā jomā, un esmu pa to, un jūtos svētīts, un es nekad to tā kā nenovērtēju pa zemi. Tas ir fucking fantastiski, un es novēlu visiem atrast savu cilti. Jā. Tas ir ļoti svarīgi. Man liekas, ka es, nu, ko galvenais gribēju, lai meitenes no muzikas skolas vēl saņem, tā ir tā sabiedrība, jo tur nokļūst jau atlasītā sabiedrība. Tur kaut kādā... Zini, man ir viedoklis. Mūzikas skola, tas viss labi. Bet zini, ko? Mūzika rodas pagrabos pie aliņiem, pie sliktām izvēlēm, nevis mūzikas skolas klasēs. Tur nerodas mūzika. Mūzika rodas tusiņos. Tad nav vajadzējies pagrabu viņus vest. Nu nē, zini kā, krūti skaties. Nē, man liekas, tu saproti, ko es mēģinu pateikt. Es ļoti, ļoti labi saprotu. Mūzika rodas fucking netīros pritonu pagrabos nakts vidū. Nevis. Tā ir. Nevis lielākā daļa mūzika, lielākā daļa pat tā kā ļoti krutiem mūziķiem, viņiem nav nekāda veida muzikālās izglītības. Bet, bet tu saproti, ko es saku. Es ļoti saprotu, ja tur rodas mūzika. Ok, tev ir ielikti skili. Mūzikas skolā tev ielikt tos skills, lai varētu to darīt, bet pat mūzika jau rodas tajā pritonā. Nu, tieši tā, tajā tusiņā, tur rodas mūzika. Un viss. Jā. Tāds ir būs, man jau nav ko kāds saka. I know my shit. Labi, par Singapūras satīnu, es saprotu, ka jūs esat vesels bars, tur astoņi cilvēki. Jā, mēs esam astoņi cilvēki. Astoņi cilvēki, un tā kā, man arī ļoti, ļoti tā kā, likās tik interesanti, ka jūs esat astoņi cilvēki no since day one. Jā, since day one. Jūs neesat kā... Mēs esam astoņi cilvēki. Ir baigi maz palikušas tādas hip-hop kolektīvu grupas, teiksim, kā grupas, parasti visi solo un tur featuringiem, bet mēs actually esam grupa. Man arī radās tāds jautājums. Es jau neesat arī tā kā visi astoņi visos tā kā končos un visos nē, zin kā parasti. Kā jūs sadalāt tā kā to? Vienkārši kāds netiek, un that's it. Un tas, kas netiek, mēs paņemam vai viņu pants, vai viņu backs, vai mums pielāgotas dziesmas. Nu, tā kā īsākas versijas, kur nav kāds pants. Bet būtībā mēs parasti uz konci esam 6 līdz 7. Nu, 7 cilvēki parasti mēs esam. Kāds vienmēr netiek. Ļoti reti, ka mēs esam pilnā sastāvā. Tas ir tiešām reti, tas baigais notikums. Bet tu nejūti īsti atšķirību, ka ir tāds bars uz skatuves, tu nepabadi vai 6, 7 vai 8, jo visu laiku kaut kas notiek. Šitā es ļoti, ļoti Kredo, tur arī bija. Tu aizies, no 18 gadiem. Ziedu laika, kad bija Kredo grupā, nu grupai Kredo, viņiem arī bija pilna skatuva ar cilvēkiem. Nu pilna. Un tu nepamaļi, vai ir nav kāds. Un es jautāju pēc tam veitam, nu vai visi tiešām viņi spēlē, viņš teica, muļķības. Jo tāpēc, ka visiem, nu protams, nebija tādas iespējas ne spēlēt, ne dziedāt, neko. Bet vienkārši bija tik labs tusiņš, ka esot bijis tā, ka nu kādam ir čoms, kas grib braukt līdzi končiem vienkārši. Nu ko viņš, ar ko viņš varētu? Ah, Dick Rider. Būt noderīgs. Un zini, mums bija tā dziesma Disneylanda, jā, bija, un viņš saka, un va, tu būsi balonu pūtējs, jo mums Disneylandā balonus vajag. Ļoti labi. Un tad čels brauc līdzi, vienkārši pūš balonus, un viņš atrod sev
Nu, forši. Tas ir krūti. Grupā. Tas ir krūti. Jums arī apmēram tā mums, ir. Zini, mums citreiz backstage'ā tā parasti ir, bet uz skatuves mēs parasti, mums nepatīk kādi ņemt no malas skatuves, jo beigās ne tā, ka viņi vienkārši maisās pa kājām. Jo mēs paši visu laiku kustamies, un mēs ir tā, ka mēs brīžam viens aiz otru aizciramies. Mēs esam ļoti enerģiski, tie, kas bijuši mūsu končos, viņi zina, mēs esam super high energy. Un ir tā, ka mēs jau brīžiem viens aiz otru kaut ko, es, ir bijis neskaitāms reizes, ka es ieskrienu kādā pēkšņu, kāds ieskrien manī, un ja tur vēl kaut kāda cilvēka, kas tā kā nav musēja, tas vienkārši traucē, mēs nelaižam. Bet te visi jau stuņi, un tur, ka viņi ir kaut kā ar mūziku ir kaut kāda saistība. Arī nē. Nē. Tas ir tā kā Nikam vienīgajam, Niks ir pabeidzis. Man liekas, Niks vienīgais mūzikas skolā gājis, un Niks māk notas, bet mēs visi pārējie, nē, mēs vienkārši esam reperi. Nu, kaut ko. Pašdarbnieki. Bet tiešām vairāk jums tāds tā kā darbs, kaut kāds koncerts, bet jums vairāk vienkārši tā kā jā, koncerts tā. Mums, zin kā, es šito, tā kā koncerts kļūst par darbu, es to pārstāšu darīt. Jā. Tā kā, jo mēs uz koncu braucam kā uz tusiņu, principā. Mums ir svarīgi, lai cilvēki, tas nav tāds koncerts, kur visi ieņem sēdvietas un tā gaida performansi, zini, kafiju, nē. Būtībā cilvēki, kas aiziet uz klubu vai uz festivālu vai uz pasākumu, viņi tusējās, viņi iepazīstās līdzīgi domājošiem. Viņiem ir viens interesis, viņiem ir arī, viņi sāk atrast kaut kādu tos savus cilvēciņus, kuriem viņiem saskan. Un tad tas satīņa stunda garais koncis ir būtībā tusiņa kulminācija. Tas ir viss enerģiski augstākais punkts, kur mēs izjām uz skatuves. Un mēs vienkārši riktīgi ar visiem dejojiem, performējiem, ārdamies, mēs liekam viņiem izsīst. Bet tas nav stāsts par naudu, nu tas nav. Nē, tas nav, tas nekādā gadījumā nav. Bet jūs visi kaut ko darat? Nu tieši tā, zin kā netur visu solis vienā grozā. Bet tas ir domāju, tik foršas ka pēdējie divi gadi ir parādījuši to, ka kaut kā baigi stulbja mūzika tā vienīgā nodarbošanās. Tāpēc mēs esam kopš pašas pirmās dienas, mēs daram kaut kādas citas lietas, bet reps tas, kur mēs sājam kopā. Tikai tas, kur mēs sājam kopā un... Starp citā par to pēdējiem diviem gadiem, nu jau gandrīz to tiešām divi gadi būs pagājuši kopš mēs dzīvojam. Jā, reperi vienīgi neprasīja dīkstāvus pabalsts. Mums nekad nav bijusi nauda no repa. Skaties, reperi vienīgi neprasīja dīkstāvus pabalsts, jo mums nekad nav bijusi nauda Latvijā no repa. Mēs sākām pelnīt kaut kādus brutāli pēdējos 5 gadus, un tā, ka tu čisti vari pelnīt no končiem. Un tagad, kad šitais ieslēdzās, pofiņi, tas ir tas, nu mēs vēl nesen vispār neko nepelnījām no mūzikas, tā kā kādas fucking dīkstāvs pabalsts. Es ar daudziem vispār strīdējos par šo, par mūziķiem konkrēti runājot. Nē, reperi pārsvā tirgo narkotika. Sanīka visi, nu ka bišiņi vai kaut kā nu, elastīgākiem būtu, nu labi, nevar tagad tā, dara tā, daram šitā, daram tā. Nu, cipi, zin kā, es kaini piekrītu, kaini nē, jo tev ir arī jāatcerās, arī man pēdējie divi gadi. Nu, sākumā es biju bišiņi optimistiskāks, bet tajā arī man tomēr ir tā sajūta, ka tu to esi tik ilgi darījis. Un ar visiem saviem džekiem, tās jūs kopā sanākšanas reizes, tomēr te pēdējo divi gadi ir kaut kādā mērā bišķiņ iznīcinājuši daļu no tavas identitātes. Jo tas reps, tas koncerts, tas tusiņš, viņš ir kļuvis par daļu no tavas identitātes. Un tagad, kad tas pazudis, daļa no tevis sāk pazust projām. Un tā ir ļoti pretīga sajūta. Bet es esmu dūmers laikam bišķiņ kļuvis, bet arī man kaut kāds vēl cerības stars ir, ka varbūt atgriezīsies atpakaļ. South Park jaunā epizodes pastieties. Bet jā, tā ir daļa no tavas identitātes, un tas tiek iznīcināts vienkārši. Tev bet varbūt, ka tev piedāvā atrast jaunu šķautni tavā identitātē. Man ir zin, cik daudz šķautas manā identitātē, bet reps vienmēr ir bijis vislielākā daļa, un es arī esmu visās intervijās teicis, ka dienas beigās es esmu reperis. Viss pārējais, ko es daru, man vienkārši sanāk tā kā bišķiņi. Bet tas, ar ko es identificējos, es vairāk reperis. Jā. Un pārējais es vienkārši daru lietas, lai, nezinu, nomaksātu rēķinus. Kad sākās tās tā kā satiecības ar hip-hopu kurā brīdī? 2000, nu, būtībā es neesmu klausījies visu mūžu. Jā. Es atceros viss spilgtākais moments, kad man māsa uzdāvināja uz 10 vai 11 gadu dzimšanas dienu Eminem šo disku. Jā. Tā kā no randoms. Fucking, tas bija dārgi, tu samaksāji kaut kāds 12-13 latus par disku, un tā bija tik liela dāvana, es viņu tik gadiem sargāju to Eminem šovu disku, paldies mīļajai māsai. Un tā kā viņi ir daļai atbildīgi pie tā, ka tas viss aizgāja tālāk. Viņi to zina, ja? Viņi zina, es nezinu, vai viņi zina. Ka viņi tev uzlika uz slietēm. Slietēm. Jā, gateways. bet, jā.
būtībā no turienes, un tad es sāku pats kaut kādas dziesmas ierakstīt. Paldies Dievam, es sāku ierakstīt dziesmas, nevis, kad man bija 14 un 15, bet jau, kad man bija 18 un 19. Okay. Kāpēc gan tu... Ai, nē. Nē. Nē, nu labi, tu jau labi, cerēji, nekas. Nevienam nerādīt. Saprot, ja tas tagad kaut kur... Tu, ja tas tā, tas palika tas... kaut kur. Tas kaut kur palika, tici man. Saprot, tās dziesas tēta atceros kaut ko, tas bija tik drausmīgi krinģ tajā laikā. Nu, saprot, tev ir 14-15 gadi. Lūk, kāda tev lūk, ir? Kur ir? Jā, bet tu nevari uzrakstīt, man šķiet 14-15 gados tādu riktīgi krū tekstuālu, es runāju par tekstuālu dziesmu, jo reps tas baigi specifisks žanrs. Jā. Un tu nevari 14-15 gados uzrakstīt kaut kādu riktīgi fucking karstu hip-hop, jo tev vienkārši nav dzīves pieredzes, tev nav izdomas, tev nav izdomas, tev nav pieredzes, tev nav... Tev nav flēvi, tev pumpas uz sejas vēl augšā projām. Nu, bet labi, no kur, no neviens, kāds fucking tusiņš, kāds tusiņš, kāds meitenis. Ei, nomazgā seju un savu pienu ūsu noskuļ. Tā kā, kāds tusiņš, kāds meitenis, kāda iela dzīve, bro. Jā. Ko tu fucking runā? Nu, tu nevaru. Bet tev ir tāds brīdis, kad tu sev riebies pēc skata, nu, kad tev riebies. Jo es atceros, ka Hermīna sēž raudas. Kas atkal? Jā. Kāda es izskatos? Kāda es izskatos? Tos pretīga. Un cik daru, es attaisu vaļā slavenības bērnībā, tur klūnīs ar savām biezajām brillēm. Tu, nu viss labi, ka ir tāda vietne, kur to paskatīties. Jā. Un tad es viņai rādu, nu paskaties, nu lūk. Zini kā, man arī... Tas es jau esmu pateikt, tu citi arī bija kroplīgi tavā vecumā, visu kārtībā. Jāsauk lietas īstajos vārdos. Nē, es varu šitai te totāli piekrist, skaties, es principā sev riebos vizuāli līdz pat kaut kādiem 24-25 gadiem. Tā kā vistrakāk, vissliktāk, nē, vissliktāk bija tieši no 14 gadiem. Līdz 21-22, tad bija viss sliktākais. Nu, kas tev nepietika? Man visu laiku bija brilles, es biju pumpains, es biju šausmīgi kaulēns. Es tajā esmu vienkārši skinny, rockstar skinny, bet tad es biju nu, tāds kaulēns, zini. Un īsi mati, es nezināju, kas manam matiem jādara, viņi bija tādā tizlā pieniņa pūkas krāsā, un kažu drausmīgi, es biju foglī, mofoka. Bet, karoči, tāda ap 25 gadiem es sāku vairāk tusvētojus pa centru, iepazīties dažādām meitenēm, un no katras meitenes kaut ko iemācījos. Būtībā no vienas iemācījos, rekur matiem šitā darīt, kaut kā tā darīt, tad man sāka pazust pumpas pamazām, Un tad tas lielākais glow-ups, man liekas, sākās, kad man meičuks parādīja, kā kontaktlēcas ielikt. Un tad man bija, holy shit, damn! Es sāku palikt labāks. Un tagad man ar pašapziņu, tā kā visi kārtībā, mēs esam konča. Esmu fucking konča. Jā, bet... bet tagad man visi to ir kārtībā, varbūt pārāk daudz. Bet tas ir darbs ar sevi, tas ir gadiem, tas nenotiks šitā. Te, ka tu vienu dienu pamodīsies, pieies spogulī, Bet, es tā nezinu, vai tev tādu novērojumu, vai visi, bet es atceros, ka manā skolā tās smukās meitenes, kurš tur pirmās izķēra uz dejām un visu kaut ko, kur viņas tagad ir? Kukū, kur viņas Jā, ir? Es arī neatceros, kur tie, no vien. Kur tie smukie puiši ir palikuši? Viņi, tas neglītums tev dzen uz priekšu. Jā, Zin, kā, jā. Ir arī tā, ka neglītiem cilvēkiem, viņiem ir tā kā personība. Un ka viņi tā kā paliek smuki, ka viņiem ir tas glovaps, viņi ir gan smuki, un viņi ir tā kā ar personību, nevis tie, kuriem visu savu mūžu ir visu tā kā nāc pie viņiem. Cauri. Kur ir tikuši cauri. Jo viņiem ir vieglāk daļa lukiem, tas ir pilnīgi pareizi, vajag labais paklausies to, ko mēs vēl gribam pateikt, vai ne? Ka, teiksim, cilvēkiem, kuri ir bijuši, teiksim, visu mūžu, nu, vai, teiksim, pirmo dzīves daļu simpātijas, un tā ļoti pievilcīga. Viņi visur ir sociālajā tajā barības ķēdē pieņemti tīri uz to, ka viņi ir simpātijas. Ja tu esi ugly motherfucker, tā kā es, piemēram, tev vajag būt smieklīgam, tev vajag būt, tā kā, asprātīgam, erudītam, interesantam, un uz šīm lietām. Un tad, kad tu vēl uzkačās sevī tās personības šķelnes, un tu vēl kaut kā iemācies smuki ģērbties, vai ne, un nomazgāties katru dienu, tad, wow, magic! Krūti. Nu, lūk, tas ir tas, ko es tev stāstīju, tikai, ka tev kāds no malas pastāsti, tu man labāk notic. Es atceros to dienu, ka Jā, mēs tā ir. Runājam, tad es esmu tu vienkārši, ko es tikai... Svaru ūdentiņu palūk. Es tikai stāstot to, lai nomierinātu tev, bet tā ir patiesībā. Nē, tā ir, actually. Tā muči kaut ko zina, vai ne? Labāk piedzimt. Nav pirmā reize pīpas jums. Paldies, mīļš. Labāk piedzimt nesmukam.
bet jautram. Jā, bet nē, bet kaut kā jā. Nu, tad tu. Jā, un tad, jo tu var, smukstu vari palikt jebkurā brīdī, tā kā tā tas ir. Nekas tāds, ko nauda nevar izdarīt, ne? Nauda un laba gauma cilvēkiem, kas tev apkārt, viņš. Tā ir. Tā kā par izskatu mēs esam tikuši galā. Par to vispār nav jāuztraucās. Par to nav jāuztraucās, jo, nu labi, es tur varu visādas banalitātes stāstīt, bet man ļoti patīk Šanels teiciens, kaut kā Šanels, ka, ja sieviete līdz 30 gadiem ir neglīta, tad viņa pati ir vainīga. Wow! Skaties, ka tev nesāk feministis kaut kādas pārlasinātās liņķos. Viņa ir izteikusi savu viedokli pietiekam daudz. Nē, es par feministēm šoreiz nerunāšu, jo es jau esmu iepriekšējās reizēs izrunājusies, viņas zina, ko es par viņām domāju. Un es, mēs izsauksim vienu feministu, un mēs izplaisīsimies. Man arī jāspēks par šo runāt ar to šodien, man nav, es būšu ļoti Mēs izplaisīsimies par šo tēmu, jo tāpēc, ka es esmu vecā tipa cilvēks, man ir 51 gads. Es drīkstu teikt, ko es domāju par reizi. Bet es neteikšu par feministu. Tu kādi drīkst teikt, ko domāju, zin kā citādāk, jo tiek nogalināt kaut kādā mērā tā vārda brīvība, tev jāskatās, kurā brīdī tas, ko tu runā, kļūst tev par kādu. Jā, tu nedrīksti tā vienkārši ņemt un visus pēc kārtas aizvainot. Nē, tu drīkst, kādi jau tu drīkst un tu vari, bet tev jāuzņemās sekas pēc tam, par to nebūs sekas. Tieši tā, tieši tā. Kur viņš tagad ir, ja? Viņš nostāties gribēja pret visiem un visādās vedās. Kaut gan esmu ksanāts. Sveicēt Skivičam, lai kur viņš arī atrastos. Viņš bija foršs zārši. Foršs viņš bija pāļu bazarā. Nē, pāļu bazarā, viņš tik foršs bija. Nu labi, tas ir stāsts par to, ka, zini, ir tas teiciens, noklīd no bara un vilki tevi sakoda. O, jā, jā, tu man šito pāļu bazarā teici, sakuros spilgt. Jā, tas ir tas stāsts. Nu, ko lai dara? Silti palicis. Noklīd no cilts un vilku sakodies. O. Tieši tā. Un tu neviens nav no pasargāts. Šeit ir cietumā? Nē, visu to par nevaru. Kaip čoregrīzējot tālāk? Viss. Tad par izskatu es lūdzu. Atbildēju tev ar krivenčiju muti, un tas man ļoti patīk patiesībā. Un vēl man gribas, lai krivenčija tev arī izstāst par noticēšanu sev un iešanu par spīti visam uz savu mērķi. Tāpēc... jā, nu zin kā, tas ir tik banāli, turpat nav īsti tik daudz, tu var izlasīt jebkuru kaut kādu pašpalīdzības grāmatu par to, bet būtībā... Ir vispār ļoti labi grāmatas, kuras izlasīja nesam, tur viņi sauc How to Unfuck Your Life. Jā. Svarīgi ir, zin kā, uzticēties tai kuņģa sajūta, tas ir tieši tik banāli, un vēl pēc tam sievietēm intuīcija ir daudz spēcīgāka nekā vīriešiem intuīcija, citreiz savas pa dievu čukstiem. Ir iemesls, kāpēc ir tāda intuīcija, vai ne? Jā, vēl nesen sievietes esot varējušas paredzēt pērkoni. Un tas ir, tas jau ir raganisms, tas ir witchcraft, viduslaikos sadedzināts par šitādu prikolu. Nē, bet ja nopietni, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tev vienkārši šādas tai kuņģa sajūta, jo. A, kas ir sliktākais, kas var notikt? Nomirs? Nē. Nav jau nekas slikts, kas var notikt. Es pat nezinu, kā lai es to pasaku, cik tas ir svarīgi, jo man tas liekas tik pašsaprotam, kaut vai vislabākā lieta man patīk. Es ļoti daudz lietas izdaru par spīti. Jā. Esmu žīktīgs, spītīgs cilvēks. Un man vēl lielāka motivācija tad, ja man pasaka, ka es kaut ko nevaru. Tieši tā, tu paskaties, tā, paskaties, kā es šito tieši izdarīšu. Tieši tā, es un, es, un kaut vai, ja tev ir jāatrod tas iemesls kādam par spīti, tas ir vienkārši vislabākā sajūta, ka tu var skatīties. Paga, ko tu teici? Es to izdarīju. Klasies, jā, par to spīti. Te jau hītot nevar, vai ne, pēc sarunas? Man liekas, ka var. Nu, es netraucēšu. Var, kas mums es baigi, esmu iekars, man šo, es kas esmu baigi kaislīgs. Super, ļoti labi. O? Sabīdās. Pūčs izbeidz. Nu, kā tā esi kalnu ģimenei? Nē, nu labi, viņš ir labi zēns. Es nezinu, ko tu gribēji sunim dot? Sunim paģirties dot. Varbūt. Tā, še paģiries tu. Paņem tu no tavas rūks, viņš labāk ēdīs un dzēs. Klausos? Tā. Nu, mums... Negrib tagad. Negrib pats dzert savu tīzlo ūdeni. Es atceros, ka mana tante, lai viņa viegli smilts, viņa man prasīja, ka par ko es gribētu kļūt, ka es izaugšu lielu.
Tas ir īstenībā šausmīgi grūts jautājums. Tas ir drausmīgi grūts jautājums. Es joprojām nezinu, pa ko es gribu kļūt, kad es izaugšu liels goda vārds. Goda vārds. Es vienkārši daru lietas. un es kaut kā biju ļoti neuzmanīga. Un es viņai teicu, ka es īsti nezinu, bet es ļoti gribēju kaut ko darīt. Nu, tur, kur es esmu skatuvs, nu, tas ir teātris. Nu, padomu, laikā, nu, kas vēl varēja būt? Teātris. Nu, teātris, protams, man ļoti gribēja. Un zinu, ko viņa man pateica? Kāds teātris? Tu sev spogulē esi redzējis? Ārš! Kā tā jā. Var? Cik tev ap 10 gadiem? Man ap 10 gadiem. Ārprāt! Un te nu man jāteic tā, nevajag to darīt. lai arī cik jūs labas tantes un mammas un tēti esat, ja? Tu nevajag teikt 10-gadīgai meitenei, kurai ir mazliet tendence uz apaļīgumu, kurai pumpas un tādā garā. Nevajag viņai teikt, vai viņi ir redzējis sev spogulī. Protams, ka viņi ir redzējis sev spogulī. Mācums, es ne tikai redzēju sev spogulī, es ar gaļa zāmuru situ sev pa kājām, jo man kāds bija pateicis, ka man ir līkas kājas. Un vakaros es uzliku kājas uz galdu un ar āmurīt situ, jo tā man... Lai, bet es gribu tev samīļot. Ārprāts, kausmas, ārprāts. Nē, visi kārtībā, redz, es izaugu lielu. Un ar mani visi kārtībā. Bet es to vienmēr stāstu. Taču visi kārtībā, kā tur ir. Mēs jau nezinām, kas mājās notiek. Lūdzu, turpīt iedot. Nē, viss ir labi. Un es vienkārši to ļoti labi atceros, bet tad... Es atceros, ka es viņai sev galvā pateicu, es tev parādīšu. Es tev parādīšu šito, paskaties sevīm spogulīm. Par spīti. Un viņa man vēl ieteica profesijas, par kurām man būtu vērts padomāt. Konditori. Nu, līdzīgi. Viņa teica, ej, par frizieru strādā. Mati vienmēr augs cilvēkiem, tev vienmēr būs darbs. Ej, par šuvēju cilvēkiem vienmēr vajadzēs ko ģerbt mugurā. Es domāju, kā, nu, nē, nu, var jau, tās nav slikts profesijas, bet man galīgi negribas to darīt. Jā. Un es domāju, nē, es iešu un darīšu to, ko tu arī man reizam, kad es kaut ko nevaru saņemties vai kaut ko činkstu vai ņinkstu, saka, darba vienmēr daudz, tu arī var mierīgi iet tur strādāt. Un tad es arī saprotu, ok, labi, tas ir... Lauksētā darba daudz! Jā, tas ir tāds, nu, viens pamatvariem. Jums nelēdz, ka tā ir tieši un konkrēti mūsu gadījumā īpaši paaudžu problēma tā, ka tie cilvēki, kas, teiksim, tavu tanti, kas tev to teica, kurā laikā viņa dzīvoja, kā viņa auga, kādas viņai bija iespējas. Viņa tev stāstīja par vienīgo dzīvi, ko viņa zina. Viņai pat sapņos nerādījās, ka tu tagad varēsi sēdēt ar 3 kamerām apkārt, vadīt visus milzīgos. Viņa vienkārši neticēja, ka vispār, ja kādu kaut kas tāds eksa, viņa pat neticēja. Kas tā, kad būs tāda kamera, viņi pat nespēja iztēloties, tā kā viņiem nevar tik ļoti dot, jo tā ir vienīgā zīme, ko viņi zina. Bet viņa tajā brīdī bija... Bet tagad tam vairs nav attaisnojums. Nē, viņa tajā brīdī viņa bija starp citu diezgan liela priekšniece, un viņa bija savā dzīvē diezgan daudz ko sasniegusi. Ja? Tā kā viņa pati bija no tādas palnurštītas stāsts iznākusi tādu, bet... Es nezinu, kāpēc viņa... Tad varbūt viņa speciāli to teica? Nezinu. Varbūt, mēs to nezināsim. Mēs to nekad neuzināsim, bet principā, jā, to nevajag darīt. Un, varbūt arī nevajag... Nevajag stāstīt bērnam pasakas. Nu, nevajag. Man patīk domāt, ir smalka robeža. Jo man, piemēram, arī drausmīgi krīt uz nerviem tie vecāki. Viņš ir vislabākais tur, viņš ir tāds, viņš jau vispār 10 gados māk 5 valodas, viņš zīmē, viņš ies uz to un to. Un mums, zin, kā, mums ir tāda pazīst. Drausmas, un tu radi, pirmkārt, ne tikai, ir, kas var notikt to bērnu, pirmkārt, tu viņam radi nereāls ekspektācijas, un otrs, viņš izauka pilnīgi lohu, augstprātīgu, vīzdegunīgu šitādu te, un viņš domā, ka viņš ir entitled to everything, un ka viņš ir vislabākais, ka he's the shit. Un tālāk viņi izmet ārā no mājas, viņš nonāk reālajā pasaulē, o, čalīt, vai meitenīt, o, you are not the shit, tā kā tici man, tu ļoti ātri tiec apklucināts un nolgst pie vietas. Un tas ir briesmīgi. Humble, tu tiec humble, un tur ir tāda smalka robeža, kurā man šķiet ir jātrāpa. Tev viņš ir jāiedrošina, bet tev ir nedrīkst arī tā kā iešaut otrā grāvī. Jā, vai ļoti, ļoti labi tādu veidu atrod. Viņi ir ļoti realistiski cilvēks, jau kurā brīdī, jau kurā veidā. Un arī, bet... Tajos brīžos, kad man vajag kaut kādu tādu iedrošinājumu, viņi man vienmēr tā kā iedrošinās. Bet arī tough love iedod, ne? Jā, tas ir vislabākais. Tas ir vislabākais, mums arī dievin, nav tās attiecības. Es uķi, puķi, tu mani mīļi, bet mums ir reāli, mums ir tā kā tough love, un man reizēm pat reikās. Tas strādā. Tas strādā, un tas ir... Kas ir tough love? Kā to var izstāt tādu, zini?
Reāla mīlestība. Reāla mīlestība. Zini, tāda nevis caur puķītēm, bet tu... Jā, ar mani neviens... Izgrūd no līgzdas, lai lidotu, zini, aptuveni. Man nekad neviens nav arī, nu, ap mani tur ņackājies, tāpēc, ka es esmu beidzamais bērns. Oj, man žāl ļoti. Trešais. Trešais. Faktiski, un par to pateicoties tam, man ir vesela epizode manā stāvizrādē. Jā. Jo es tur stāstu, kā jūtās trešais bērns, kuram jānovalkā visas drēbes, brāļa, māsas, un kura patiesībā... Vānas ūdenī. Vānas, ak, Dievs! Ak, Dievs! Un mašīnā ir tāpēc sliktākā vieta pa vidu. Un no abām pusēm man viņa knieba, jo viņai palika garlaicīgi. Mugursoms, penāļi, vecieši. Tā kā tādā ziņā tev vēl ir noveicies. Tev ir ar māsu cik starpība? 7 gadi. Mums arī. Akurāt. Akurāt. Oh, wow, cool. Jā, akurāt, bet man ir vēl 2 brāļi, bet ir... Nu, jā, tie lieli brāļi, bet forši brāļi. Bet ar māsu 7 gadu starpību, bet māsa nebija, nu, tāda īsta rotaļa biedrene, bet, nu, kad vajadzēja... Jā, tad vajadzēja. Tad mammu atlikt vārt. Jā, nu, principā bija tā, ka es māsai bieži vienu uzkritu skakli, citreiz, zinu, mutera pēc. Paņem brāli arī ārā līdzi, zinu, kad esmu kaut kāds šitāds. Mani māsa iet ar saviem pusvaldžu draugiem kaut kur, vai ne, ārā pa Ziepnieku. Un tad iet līdz mazais brālīts. Zini, ķipa, viņš jāpaņem obligāti līdz. Un tad tur tālāk es jau redzēju tajā laikā, tas bija 90. Beigas. Bija 90. beigas, un zini, kāda bija skateboardi. Nebija šitie, kas tagad bija kaut kā tie ripo skateboardi, tādi longboard veidīgi, ar tādiem lieliem gumijas riteņiem, melniem. Un es tādiem mācījos uz tiem ripo braukt, karoši, un viņi rakstīja. Bet, ja un es redzēju, nebūt... bija džekiem flaneļa krekli oversize, flaneļa krekli džekiem. Nečām bija saplēstas džīnsas, nu Nirvana, zini, visas gaitajā laikā. Un tam mazais brāli, kāds tur zini, arī džeki tur dzer aliņas, klausās Coolio Gangsta's Paradise no kaut kāda magnetofona vai ne, no pirmā stāva. Un tad tur mazais brālīts kaut ko vienkārši uzsūc visu šo vidi. Bet ja tev nebūtu mācas lielās, no acīm redzot, to visu būtu dabūjis daudz savādāk un vēlāk. Jā. Tad tu dabūji komplektā ar mācu, baigi labi. Tas, Forš, tas ir labi. Klau, bet tās neveiklās sarunas ar vecākiem par to nāc dēls parunāsim par seksu. Nav īsti bijis. Man nav īsti bijis, nē. Nekad. Kaut kā tas viss izlaidās, bet tā man īsti nav bijis. Man īsti nav bijis. Es nezinu, es kaut kā jau mācēju tikt internetā pie pornogrāfijas. Man jautājumi nebija īsti. Tas nav, protams, pareizākais virziens. Bet nu es tā, es tipa sapratu, kas ir jādara. It kā long story. Nē, nu nestāst, ka mums tā nav bijis. Mums bija paīk foršā grāmatiņa. Es vairs neatceru, kur tā grāmatiņa mums ir. Viņa pazudus ir. Tai grāmatiņā viss bija ļoti tā smuka uzrakstīts, un to grāmatiņu uztaisīja bija dzērve, jo viņi saprata, ka latviešiem mentalitāte ir tāda, ka viss kaut ko mēs varam, mums ir miljardas tautas dziesmas. Jā, visu varam, jā. Kopos dāveres un lielie dziesmu kari, bet par ļoti skaisti. Seksu ar bērniem neapsveicu. Ļoti skaisti varam visu, jā. Viņi iztulkoja vienu no angļu grāmatiņu, un to grāmatiņu viņi man uzdāvināja, un to es gan tev, gan Grietai. Jā. Mēs vakaros gulēt ejot, tad to grāmatiņu skatījāmies. Kaut kā mēs nonācām līdz tai vietai, kad mamma ar tēti iet gultā un kaut ko tur dara. Un tad ātri paskatījām pāri, un tad atkal tālāk jau dzīvē bērns, viss bija labi. Un es domāju, nu kaņau, ka šī grāmatiņa kaut kā viņas ievadīs tur tajā vajadzīgajā. Jo patiešām tā ir tāda neveikla situācija, ka jārunā, bet tā ir ļoti svarīga tēma. Tā ir svarīga tēma, jā. Nenormāli svarīga. Un stulbi tas, ka to mēs uzticam kaut kādiem vārtrūmēm. Nu. Jā, uzticam vārtrūmēm, uzticām tai pašai pornogrāfijai, kas sniedz nereāls, tā kā pilnīgi nepareizi. Skolā, kur to gan īsti ārprāts. Skolā, kur tu vispār negribi pēc tam ar to vairs nodarboties. Tad tu pasties pornogrāfiju, tad tu saproti, ka tu nevari ar to nodarboties. Tā ir otra galējība. Un beigās kaut kā baigi jocīgi tas viss sanāk. Nu, kaut kā jau visi iemācās. Nu, ne visi iemācās. Bet... Baigas čakas. Kaut kā nav izšķikots. Man patika, zini, kas bija baigi labā filma? Baigi sen, tā bija tāda teen komedija, ķipa Girl Next Door, 2000. Gadu sākuma. Un tajā filmā bija viens ģeniāls koncepts, ka roši tie vidusskolnieki
tas viens vidusskolas čals, viņš sapazinās, viņam kaimiņos ievācās meičeks, kas bija pornoaktrise. Viņš viņu sāk iet uz randiņiem, viņš uzzināja, ka viņa pornoaktrise, bla bla bla, nav svarīgi, filmas nobeigums tāds. Viņi uztaisīja seksuāli izglītojošas filmas, nu tā kā pusaudžiem par seksuālo dzīvi ar pornoaktrisēm. Un rādīja viņas skolās, un tas bija huge success. Yeah. Un īstenībā tas koncepts un tā ideja, man pat viņa neliekas tik stulba. Nu, tas ir diezgan, es ticu, ka Nīderlanda noteikti varētu kaut ko tādu izdomāt. Latvijā labi, līdz mums tas nekad neatnāca. Bet tu tiešām ar profesionāliem pornoaktieriem un šo te izglītību, tu uztaisi izglītojošu filmu, ko nu, tu pa bez kaut kādiem tabū parādīt skolā. Un tur, un... fenomenāli, kas varētu vienkārši notikt. Yeah. Jā, bet īstenībā es esmu saistīta ar mazliet ar paparadzi dziedru. Ar pornogrāfiju? Jā. Nē, nu, to es skaitā arī droši vien ar to. Bet paparadzi dziedā nu, bija domas, lūk, līdzīgi. Nopietni? Ne gluži ar, nu, ar prostitūtēm. Nu, protams. Bet, nu, bet kā, aktris, pornoaktris un prostitūti nu, divas dažādas lietas. Nē, to saka, nē, nocieta, tāpēc, ka skolās uzreiz tā kā ieraudzīja. Zin, nav kā, vēl gatava. Tā kā baznīcā ienestu nav gatava. Viņi nav gatavi. Viņi nav šitajiem gatavi. Bet, nu, es ticu, ka paies gadi 20 nomainīsies paules un jau par šito varētu iznest mierīgi. Mēs tam citu ar sati... Es īstenībā šito negribu teikt. Skaidri, kāds nozīks man ideja. Labi, bet katrā ziņā jums ir jā. Tāda doma, tādu izglītošu filmu uztaisīt. Nē, tā nebūs izglītojuša filma. Zini kā, es nesat iedomājuši, pār, Taiga, viņš pelna no OnlyFans 7 miljonus mēnesī. Jā. Kāpēc? Tā kā turpat nekas tāds nav. Vai kurš beigās ir duraks, vai ne mēs, vai viņš, kurš beigās ir duraks? Tieši tā. Varbūt OnlyFans ir atrisinājums. Es arī nozināt, cik pelna meitenes, kas skailas sēž un strīmo no vannes. Ir, kas pelna, paigu labi. Kas pelna, tas pelna. Jā, kas pelna, tas pelna. Es varētu vannā sēdēt, cik grib, bet es tik un tā, man liekas, nenopelnīju šik daudz, cik viņas. Tas, nu tā, tas ir palaists. Tas vilciens ir aizbraucis. Jūtā galvā, es nevaru nevaru. Hermija, tās māp, stāp, viss, stop, lūdzu, es to vizualizēju, stop, jā, viss. Mēs beidzam, nākamā tēma, viss. Neatīstam šo sarunu. Labi, skaidrs, nevaru. Vienkārši, nu, kur ir nauda, tur ir. Nevienmēr ar to jāpunāt darbojas. Labi, Hermija, tagad tavs jautājums sodāk sanāk, es tikai par sevi interesējušām tēmām. Mums ar baigi grūti saliec, mums kopā tur aizdod. Baigi, šitais ir bīstami. Tā kā, zin kā, mums jau arī gribēja balsu maskā izsēdināt vienu no otra. Tā kā, skolā, zin, apsēdās, mani paaizsēdināt uz priekšu kaut kur sēdēt citā skolā. Beigās mums sienas salika pa vidu. Jā, bet tā, mēs tad zīmītēm sākām. Tā, Latvijā viņš ir tik neti, nu man liekas, es nezinu, tik tāds, vienkārši salīdzinot ar Ameriku. Amerikā, piemēram, hip-hop klausās, tā kā ganīs, nu tik daudz, piemēram, tie cilvēki, kas uzauga hip-hop, viņiem tagad ir 50, un tie, kas tagad Latvijā, piemēram, uzauga. Tagad jau kaut kas līdzīgs notiek. Kā tas ir būtībā tagad, ir, kas ir noticis, ir izaugusi vesela? Jauna paudze ar hip-hop, kuriem tagad ir pie 40 gadiem. That's amazing. Visi mani māsas draugi, kolēģi, kaut kas. Bet tā latviešu hip-hop? Jā, vispār pasaules hip-hop, ne tikai latviešu pasaules. Latvijas, tu nenošķiri viņš tos divus? Es viņš bišķi nošķiri. Es kaņa, nu, labi, tas ir cits tās. Bet vispār ir vesels jauns paudzes, un tas sāk pamazām mainīties. Un patiesībā ir tā, ka pēc straumēšanas cipariem hip-hops ir straumētākais žanrs visā Latvijā un arī latviešu. Tā kā, sorry, tu pasties Satīna ciparus, tu paskaties Anša ciparus, tas vispār, pasties kreisā krasta ciparus, mēs vispār ne ar ko neatpaliekam no prāta vētras, no mjuzika, no Dona. Mēs vispār, mēs īstenībā pat iekabinam šur tur ar jauno materiālu un jauno albumu, mēs ļoti ievērojam, iekabinam tā kā lielajiem grandiņiem. Nu, bet man ir tāds, respekts tā kā latviešu reperiem. Jā, bet zini... Es reizēm tā kā paglausos. Zini, ko teica Nokio? Nokio teica, ka vispār latviešu reperiem vajag piešķirt medaļas, ka viņi var likt mūsu valodai izklausīties labi repā, jo mums nav pateicīga valoda. Mums nav pateicīga valoda. Viņa nav plūstoša. Piemēram, es klausos vienu Ants, vai nu jūsu brīdiem. Ants, jā, tas ir vispār saruna citai tēmai.
Viņš šausmīgi tīzli var tāds potenciāls izklausīties, tik tīzli, bet jā. Es klausos tā kā Ants un es tā kā... Tā ir māksla izklausīties tam labi. Tā ir reāli, tas ir tā kā, nu, tas ir... Nu, bet varbūt, ka nekāda vaina nav valodai, varbūt vajag vienkārši... Nē, ir. Zin kā, es tev to ir pateikšu, skaties, ir tā, būtībā priekš pasaules globālās mūzikas dar tikai trīs valodas, angļi, franči, spāņi, visas pārējās valodas priekš globālās mūzikas ir metams miskastē vienkārši, viņas nav derīgas. Tā tas ir. Viss, piemēram, mēs varam klausīties šeit pie Eiropas Hīt radio, ies franču, dziesmas franču valodā, spāņu valodā. Mēs nesapratīsim neko, bet stil, jā, visi kārtībā. A citas tas vienkārši nav, tas nestrādā un viss, un tas ir sen apstiprināts. Trīs valodas dar globālai mūzikai. Nu, labi, bet redz, nevajag baidīties un... Nē, vajag baidīties. Vajag baidīties, nevajag. Nē, bet... Nē, vajag. Vajag būt self-aware. Mēs atgriežamies pie tā, ka tev ir jābūt self-aware, read the room. Izlas? Lai ko tas darīt? Izlas telpu, lasi telpu un esi apzinoši. Nu, nevajag, zin kā, nevajag lekt augstāk pa savu dīršu. Jā, to Raimonds Pauls teica parasti tiem dziedātājiem, kas sāka savu karjeru ar angļu valodu. Viņš teica, jā! Dziedi latviski! Es arī, precīzi, vēl viens spilgs piemērs. Es absolūti šitiem piekrītu. Ir kaut kādi jaunie mazie reperīši, kas repo angļu valodā, būdami no Latvijas kaut kādiem suburban rajoniem, no kaut kādiem piņķiem, vai ne, čuvak saucas privāti mājā, ritīgi repo angliski, kaut ko domā, ka kāda piša Amerikā vai Rietuma Eiropā viņa dzīve piņķos. Jo, mums ir jūrmā lauklēt viļļas, mums ir viedukti. Tipa, nu, fucking nevien tas neinteresē vecīt, tā kā zin ko, Rietuma Eiropā un ASV, ir aptuveni 100 000, ja ne vairāk čuvaka, kas dara to pašu, ko tu, bet 100 reizes labāk. 100 reizes labāk. Un viss, un tā kā esi self-aware, nelic augstāk pa savu dirsu, Klaus, Raimonds Pauls, dari to. Nu, esi lokāls, sāca mazumiņu, un tad skaties, kāds var izplasties vecīt. Tā kā vienkārši tu zaudē potenciālu laikumu, pieredzi mēģinot ielīst tirgu, kur tu nevienam neesi vajadzīgs. Tad ar to mēs arī pie šitā žandra pieliekam krietnu punktu. Es vēl gribu parunāt par attiecībām dažādos vecuma posmos. Es arī gribu parunāt par mentālo veselību meģitīvu distāniju. O, jā. Aiziet jā. Par to. Aiziet. Labi, es esmu... Pa vienam, dāmi. Pa vienam. Nu, es zinu, tu esi publiski arī vairākas reizes pateicis. Man ļoti, ļoti patīk. Jā, esmu lūnīs. Ja, kā tu esi pateicis, ka tu... Es negribu izmantot to vārdu cīnies, tāds stulps. Tas ir stulps. Tas ir tiešām stulps. Tas jau bišķiņ cringy. Tas ir, vārds, tas ir, jā. Tas ir cringy. Tas ir, jau bišķiņ tā. Tev ir, tev eksistē. Tu kaupo. Jūs runājat par veģetīvo distāniju. Par veģetīvo distāniju, bet panikas lēkmē. Jā, un man arī ir tā, ka man... Jā, mēs to esam jau arī vairāk. Tev arī ir? O, nu, es labi nekas. Es arī, jā, es esmu viens no tiem. Kur, bet, zinā, no sākuma man bija tāds, kas bišķi pārdzīvoja par to, man bija tāds kaut ko džinks un pinks, bet es sapratu, ko man darīt. Par, nu, ir divas lietas, ko es varu darīt. Es varu sēdēt un raudāt par to, vai nu es varu saņemties un kaut ko darīt par to, man paliks 20 reizes labāk. Boom! Tu tikko atbildēji uz visu, tu vari sēdēt, raudāt par to Twitterī, vai arī tu vari iet meklēt palīdzību. Jā. Profesionāla palīdzība un lūgt atbalstu saviem līdzcilvēkiem un viņiem runāt. Vai arī tu var raudāt par to tieši Twitterī. Tieši tā. Bum, ko tu darīsi? Viss, tas ir tieši tik vienkārši. Tas ir tik vienkārši. Bet es vienkārši vai vairāk pajautāt, kā tev ir. Tā kā... Jo es arī es ļoti... Tagad? Nē, nu, tur arī. Bet es arī vēlos strādāt kaut kur šajā sfērā visā tajā šajā mērcē. Man liekas, ka šajā mērcē pilnīgi katram cilvēkam ir kaut kāda putni galvā. Nē, noteikti, tā kā tu vairāk... You'll fit just right in. Tu būtu tik labi iederēsies. Mēs visi esam kaut kādi psihopāti bišķi. Nu, nē, tev jābūt bišķi. Tā, tev ir jābūt rakam. Vai, nu. Jā, nu bišķiņ kaut kādam lūniem tev jābūt. Labi, bet kā tu vairāk... Jo man, piemēram, reizēm ir tā, ka ar to, man ir to veģetīvo distāniju tā, ka man tāda balstiņa galvā ir. Un viņa tā kā tu izskaties? Tas tev liek nogalināt. Jā, kas tu kā, padomā, ko tu sāki tādā. Tagad, un es nevaru tā kā būt brīvi, jo es jūtu, ka man iekšē ir tik daudz enerģija un tik daudz, ko es gribu stāstīt. Bet man tā mazā balsts, nē, tu nevari, nekur saki šito, nesaki šito, kā tu ar zini, to? Zini, kas bēga jocīgi, man šitā bija līdzīgi. Man sākās kaut kādas tādas izpausmas ap 20, 21, nu, vēlāk nekā okay. tev.
Bet būtībā no visiem cilvēkiem, ko es esmu par to runājis, protams, nevajag man klausīties tik sīk, es negribu pateikt kaut kādu tuftu, un man uzreiz atkal būs kaut kāda armija, kas pateiks, ka es jau esmu kaut kāds neizglītots trūls vulgārs reperis, ko tur man vispār klausīties, un tā kā absolūti iznīcināts, jeb ko, ko es saku. Bet es to saku tikai no pieredzes un no novērojumiem. Tā kā tas nav pierādīts. Lielākoties tas viss, zin kā, cilvēka psihe, attīstās līdz aptuveni 25-26 gadiem, kas nozīmē, ka tā tas būs intensīvi, tas būs diezgan intensīvi, nu līdz tam 25-26 gadu vecuma slieksnim. Tā tas vienkārši būs un tas ir jāpieņem. Jā. Bet tu vismaz zini, kad tas beigsies, jo citādāk liekas, ka šit tas nekad nebeigsies, bet pēc tam būs tā manā gadījumā. Man uznāk reizi gadā, divas reizes, nu kaut kur divreiz gadā man uznāk tāda nedēļa, divas, nu kad es esmu... Un ka ļoti liek par sevi manī, bet pārējo laiku tev īstenībā tā psihe ir nostabilizējusies, tu esi palicis arī trulāks, tev ir daudz vairāk vienalga uz daudz vairāk lietām, bet tagad tu esi vienkārši ļoti jūtīgs un tu esi ļoti emocionāls cilvēciņš un tu vairāk sevi šobrīd uzsūc iekšā. Bet pēc tam, kad tev nostabilizējās tā psihe, tas vienkārši samazinās ar laiku un, viss, un tas vienkārši tā. Jā, tas tur būs, tev tur, teiksim, tu brauks ar mašīnu un tev tur kaut kur aizmugrējā pakējā beņķī, divreiz gadā kaut kas tur, jā, sēž tas melnais mākonis un tev pišs smadzenes. Bet tā tas viss ir beigās vienkārši laiks, darbs ar sevi, darbs ar, nu jā, darbs ar sevi, kas iekļauj arī tur palīdzību. Tikai laika jautājums. Tas ir laika jautājums lielāko. Protams, ja tu vispār neko nedarīsi, ja tu sēdēsi čingstēs, vienkārši raudās par to, viss likt, žēlojiet mani. Tā var palikt tikai sliktāk. Bet tas ir tas nepatīks cilvēks, ja tāds nu, visu laiku. Tas tāds nu, nepatīkams. Nu, zini, kā, es, man, vēl, man es tev mēģināšu izprauties. Nīdī zini, cilvēki. Tajā nīdī, ka es sapratu, ka tas patiešām nopietni, ka tā nav nekad pusaudžu krīze, ka tā nav kaut kad pusaudžu untums un tā un šitā. Bet paliek labāk laika tieši. Jā. Nu, ir vecākiem pirmkārt jānotic, nu, tam, ka tas notiek pa īstam, ka viņš nesimulē. Un ļoti uzmanīgi par to jāizturās. Un es tiešām es izmantoju visus savus arsenālus, ko es darīju. Bezkaunīgi zvanīju Latvijas labākajiem bērnu psihiatriem un lūdzos pie viņiem pēc iespējas atrāk pie, pēc palīdzības. Un tad, jā, tieši tā, Nikita Bezbarodos, brīnišķīgs dakters, pateica, ka līdz 25 gadiem tas viss, tā apmēram arī būs. Super. Vienīgais, ko es saku, ja gadījumā mums kāds vecāks skatās, tiešām nepalaidiet to situāciju garām un noticiet, un ka tam bērnam tā varētu būt. Tiešām, tas ir ļoti svarīgi. Jā, paklausieties, ka viņi saka, tas ir galvenais, vienkārši paklausieties cilvēkā. Jo es, protams, es esmu uzaugus laukos, nu kāda... Kāda veģetatīvā distonija, tikai zika, kartupeļu lauki. Es domāju, nu darba terapija šeit. Jā. Darba daudz laukas atā. Ielaidīsim tevi vagā. Un nu, viss, un viss darbs dara brīvu, tevi izdzīsim, tev reku, ņem kaplīts. Jā, tad es saprotu, ka nevēlma nepārīt, tas viss tā nu, kaut jā. Kā progresē. Ne, nu, bet tas ir laika šeit, jautājums. Šeit man bija jālauž savu padomju cilvēka domāšanu, tiešām. Apgulgāt, protams. Jo es ļoti pateicīgi, ka tu arī palauz. Jā, ne, tev ļoti paveicu. Ja man tiešām, man tiešām paveicu. Nu, protams, ne, nu tev... Bet man arī ar senčiem baigi paveicies, kuri neuztver to, ka tas ir kaut kas tāds prikola slimība. Jā, es esmu bijis šausmīgs slimīgs bērns īstenībā, tā kā viņi zināja, ka kaut kas tāds var būt, es biju šausmīgs slimīgs bērns. Tagad man ir kaut kāda prusaka imūnsistēma vienkārši, man vispār nekas nevar nogāst. Nospļaujies? Nē, kurs, nē, piesit, nē, aizmirst, es šito, nē, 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 es šito esmu teicis tik daudz intervijās, nekas nav noticis, tā kā es zinu, ko es varu, bet es biju šausmīgs slimīgs. Man meningīts bijis, mononukleoze. Nē, nu labi, es nevaru, es savu slimību neuzskaitu. Un tad, kad es, un tad, kad es ap 20... Es teicu, ka tu tāds izskatu. Es izdos, jā. Un tad ap 20, kad man sākās šitais viss, man senči arī to uztēra ļoti nopienas un ļoti, ļoti pateicīs, ka man vecāki tā kā to viegliprātīgi neuzpaudās un palīdzēja man atrast psihiatru. Reāli man skatījās, lai es tiešām eju uz tām terapijas seansiem, lai es eju nozīmētos kursus. Un tas ir baigi svarīgi. Un ar laiku. Tiešām paliek labāk, tev tā psihe nostabilizējās un tev vienkārši paliek bišķiņ pofig uz visu. Tā kā, jo tev sāk, tev parādās citas lietas, par ko uztraukties, šķiet vai grēķins maksā, nav laika sēdēt, nervozēt, raudāt, vajag maksāt, vajag naudu. Vajag mācēt izpatikt kādai meitenei, kas tev iepatikusies vai kaut kas tam man ir, man ir noteikti labāk, kā man bija pirms, tā kā, es nu, zināju, re, es zināju, es zināju būs, kas protams, man periodi, bet, bet overall paliks labāk ar laiku. Tas ir tāds, tā kā, es zinu, ka paliks labāk, bet jau arī, ka visu laiku kāds saka, tev paliks labāk, tev paliks labāk. Bet tā ir. Ne, tā ir, protams, bet kāds... Bet līdz tam jātiek.
Līdz tam ir jātiek, līdz tam ir jātiek, un es tam ticu. Un atgādīt, es neesmu to lasījis grāmatā, tie mani novērojumi, mana pieredze, lūdzu, nesakiet, ka esmu kaut kāds dirsējis un tā tālāk. Nu, ko tu uzstāsi? Tu esi tik šādi iebiedēts no tiem komentāriem? Oi, tu nezini, kāda ir fucking... Nu, bet taču nelasi viņus. Es jau viņus nelasu. Es vienkārši saku, ja jums bail no vilkiem, neiet mežā. Jūs gribat būt publiski cilvēkiem, jums bail no sliktiem. Man nav bail no vilkiem, es esmu lauva. Tev jābūt lauvai, lai tu varētu vilkiem pārkost rīkli. Es neesmu lauva, bet tev ir jābūt lauvai, lai tu varētu pārkost vilkiem rīkli kaut vai baram. Nu, jā, es par baru, kad bars var noknābāt lauta. O, jā, var. Es zinu, man pieredzīt. Bet, principā, nu, ja tu grasies darīt šajā jomā kaut ko, tev ir jābūt gatavai, ka tev metīsies virsū, tev ir plosīs un tā tālāk. Un tā bet tu man... ļoti labi iedarēsies ar visiem saviem putņiem galvā, tici man. Man ļoti noveicās, zini, kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad es sāku strādāt televīzijā, nebija internets, nu, tā... Nu, viņš kaut kur bija, bet ne viņš pie mums. Viņš nebija tādā, jā. Un nebija vietāli druņu. Un ja kāds rakstīja, tad rakstīja, vai nu nav manis par tevi, vai nu tevi Roškalna rakstīja. Un viņi par saviem vārdiem atbildēja. Viņi pirmkārt parakstījās ar īsto vārdu un uzvārdu. Un viņi atbildēja par katru vārdu, ko viņi uzrakstīja. Un ja viņi mani kritizēja, un bija tāda brīža, es zinu, ka Daumans man par vienu Arsenāla epizodu, es filmēju Arsenālā dienas grāmatu, un es atļāvos pret vienu režisoru, nu, varbūt nevisai korektu gājienu, jo es parādīju, ka viņš ir iereibis. Un viņš uz interviju atnāca. Viņš uz interviju atnāca riktīgi iereibis. A tas ir tas, ko es daru visās savās intervijās paļu bazarā. Nē, jā, un es sakāju savukārt, es to interviju pārējā. Un nāmats, nu, tā kā man tā kā, nu, aizrādīja, ka tas nav korekti. Toreiz varbūt nebija tik pieņemts, kad būtu tā, vai ne, nu, dzēra ekrānā un runā par lietām, kas ir svarīgas. Un es to, nu, to kritiku nopietni arī uztvēru, un es tā, sapratu, laikam neizdarīju pareizi. Bet, principā, nevarēja katras kako, onkulis un čuru tante par tevi kaut ko uzrakstīt un neprakstīties ar īsto vārdu un uzvārdu. Tagad es saprotu, ka liela daļa, kas to dara, ir komplekšaini cilvēki. Un viņi, nu, tur nelaimīgi un tā tālāk. Ja? Un tikai retais ir tāds, kas kaut kā parakstās ar īsto vārdu un, parakst, nu, un kaut kādu kritiku uzraksta, kas patiešām ir konstruktīva. Nu, nu, tā ir. Bet tikai mazāk laika internetā, tad nedrīkst uz to pusi pat skatīties. Pilnīgi piekrīt, bet zin kā mazāk laika pavadīt internetā, jo lielam jau tas viss grozās par reālo dzīvi un no pieredzes tev arī reālajā dzīvē. Es nezinu, man nekad vēl neviens nav pienācis klāt pateicis kaut ko sejā, to, ko par tevi internetā var uzrakstīt, zini, tas vienkārši nenotiek. Tur ir jābūt, tur, bet tas ir respekts, kā tā var nu, izdarīt. Tas ir respekts, ka tā jābūt, var izdarīt, tev ir jābūt gatavam dabūt seju uzreiz, tā kā knipja ātrumā. Kodien latviešu mentalitāte patiesībā ir tāda ļoti tāda... Es šito biju... Viņi nenāks tev neteiks. Nu, Facebookā bija, es nezinu, vai viņš patiešām to ir teicis, tas bija kaut kāds, zin, klasisks Facebook bildīt ar citātiņu, un mēs nekad nezinām, vai cilvēks tiešām to ir teicis vai nav. Bet man ļoti, ļoti patika Maika Tyson, ja viņš to ir teicis citāts. Sociālajā mediju cilvēkus ir padarījuši daudz par komfortabli, disrespektēt citus un nebūt pa seju par to. Tā kā, un man tas tā patika, un tur ir tāda taisnība. Jā. Bet, nu, jā, ne, tā, tāds labs citāts viņš man patika. Labi. Bet jā, šeit ir tiešām, tu ļoti kaut kā šajā intervijas laikā, jūs man rakstīsiet atkal atkal par mani teiksiet. Nē, nē, tad, nē, nav tik traka, man kaut kā gara diena. Gara diena. Ir jau vakars, gara diena. Es tāpēc tā, es ļoti piedomāju, es filtrēju riktīgi, ko es runāju. Nē, nu, bet īstenībā pareizi to dari, jo priekšā ir 15 gadīgs cilvēks. Protams, kuram es esmu atbildīgs. Priekšā, viņš tavu vārdu, es tāpēc pīpēju vārdu. 15 gadīgam cilvēkam aitas. Tic man, mums ir mājās, kas pīpē. Nu, cigāras blakus tev. Jā. Cēns, cigāru dūmu iet visu. Ir, ir, ir bijis, viss. Jā, nē, bet mums tētis pīpē viss kārtībā. Viņš rāda, kā nevajag. Kā nevajag? Viņa piemērta, viņš tā sasāka, kad maskas, kā nevajag. Sēž pie kamīna. Tu tikai nedari, tā kā es. bet jā, es gribēju parunāt arī par pirmajām attiecībām un kā tas ir, jo zinu, ka nu, meitenēm ir nenormāli nu, romantizētas tās pirmās attiecības. Nu, jums ir baigi nereālas ekspektācijas radītas. Es atceros, es visu sapņojos, kā būs, un pilnīgi savādāk. Bija tā kā bija? Nu, bet pilnīgi savādāk. Es biju tik vīlusies. Jā, jā.
Un tad es padomāju, ka tiem džekiem daudz vieglāk. Nē, džeki, tā kā šajā vecumā es neesmu, tas nezinu, slubākus radījumus. Jau! Bum! Te es varu pateikt, zini, kā ir? Es biju runājis, esmu daudz meitenēm par to runājis. Būtībā džeki sāk kaut par džekiem tikai no aptuveni tā paša 25, 26. So, ja es varētu atgriezties laikā un savam 20-gadīgiem es paskaidrot, vecīt, neuztraucies. Tu esi lohs, tu tikai pats to neapzinies. Un paliks, tu tiksi pie meitenēm tikai pēc 5-6 gadiem. Šobrīd tev ir, ņem, ko tu vari dabūt, neesi izvēlīgs, tu dieva dēļ. Neesi izvēlīgs, ņem to, kas ir, un priecājies, un novērtē, un cieni tās meitenes, jo neko labāk tu šobrīd nedabūsi, vecīt. Jo visi džeki nav starpība, vai tev ir 14, vai tev ir 20, tu esi vienādi bībeles, tu esi tiešām, tā tas ir. Tā tas ir, bet tu piekritīsi, vai ne? Jā. Un nav starpība. Tev būs 22 vecīti, tu stila esi dībels, tici man, tu ar ko neašķiries no 15 gadnieka, tā kā es garantēju, Džeki zin, pa ko es runāju. Nā, jā, tā tas ir. Vēl jāgaida. Vēl jāgaida, jā. tev ir tiešām Briesti. Vēl ilgi jāgaida, šausmīgi ilgi. Jo es atceros, ka manai vecākai meitai bija klases biedreni, nu nav svarīgi, kas, un viņa saka 14 gados kopā dzīvot ar savu klases biedru. Un tagad viņa man stāsta, jā, un es nesaukšu viņas vārdu, viņa saka, jā, viņai ir džeks, un viņa jau dzīvo kopā, un vecāki atļauj. No rīta šitie bērni izkāp no vienas gultas, kaut kāds viņiem, ja buķi tur seksi bijis, un kaut ko bakstījušies, tu viņi tur ir. Kaut kā bakstījušies, no rīta. Tad viņi iet uz skolu, un es saku, labi, okei, okay, super, ka vecāk atļauts. Man liekas, ka šeit ir tā vieta, kur mēs noliekam konservu. Es vispār esmu ļoti brīvdomājos cilvēks, bet šeit mēs es nolieku savu konservatīvo kāju pie zemes. Mēs šeit noliekam robežas. Es ar, godīgi sakot, es ar... Esmu ļoti brīvdomājošs vispār, bet Viņi runā. Jā. Domāju, 14 gadus, nu pa ko var runāt? Šeit mēs novalkam robežu. Mēs norobežojamies. Jā. Un es, viņi saka, jā, man neviena džeka vēl nav, man pat lāgā neviens nav uz randiņu uzaicinās. Bet lūk, tur šī meitene jau dzīvo kopā, pieauguši cilvēki dzīvi, iet no kopā. Un iet uz skolu, nāk atpakaļ un... Ka mēs šeit nekad nāc dzirdējam. Jā, ir tās, un es viņai saku, nu tas tur drīzāk jāizsaka līdzjūtība ir, visdrīzāk, nevis jāapskauž, neapskauž, pasarg Dievs. Jo, protams, ka tagad es viņai prasu, kā tas ir, nu, kad kā, nu, pagājuši daudz gadiem ir, nu, ļoti daudz, kā tas ir. Visticamāk, ka viņiem ir riebums pret kopdzīvi kādu. Jā. Nu, visticamāk, ka viņš iedomājas, ka viņam, ak, Dievs, ir šito stulbeni kaut kādu jādzīvo akal kaut ko kopā un akal jāiet tur uz gultu. Ir trauma izveidojusies vienkārši. Jā, akal to bērnu jāiet gulēt. Nē, tā kā, jo attiecības atnāk pie tevis vēlāk, jo pat visi ir ieguvējis. Jā, un arī, zini, man novērojumos baigi retis redz tādu, man parasti Džeki ir vecāki. Un tā kā, cik es esmu novērojis, ir kaut kādas, nu, 4-5 gadu starpības, tā kā es pamanu. Un ar iemeslu, kā mēs tikko runājām. Nu, meitenes mums šķiet izvēlas bišu vecākus džekus, jo viņi bišķiņ gudrāki. Bet tiešām bišķiņ gudrāki, nebaigi, bet tiešām bišķiņ gudrāki. Un nevajag sasteikt to, ka attiecībām man šķiet ir jābūt, un tikai tāpēc, lai tev būtu attiecības. Zin, kā? Es nesaprotu cilvēkus, vai, teiksim, meičikiem šitais ir izteiktāk. Es gribu apricēties 25 gados. Kā tas ir iespējams? Nu, ķipa, kā tu var uzlikt kaut kādu? Ar kādām meitenēm tu kontaktējies? Bet ir, tu būsi pārsteigts, ka ir tādi cilvēki, kas uzliek tos liekas. Bērnu man vajag 30 tas gados bēdīgi. Apricēt. Jā, kā tu tas vari? Tas ir tik bēdīgi izplānot savu dzīvi pa minūtē. Jā, pa minūtē. 25 gados? Oh, shit, nu ko, man šogad jāapricās. Laikam jāņem pirmais dībels, ko dabūšu, zini, aptuveni. Un arī, nu... Tam visam ir jābūt organiski. Jā. Kā tu vari saplānot? Kā cik tas ir absurdi, ka tu uzliec savu timestamp, cik gados tu gribi tik intīmu un personisku un emocionālu lietu, kā no, apricēties tagad, vai ģimeni veidot kaut ko. Tu nevar to paredzēt. Tagad ir vieglāk. Nav spiediens no sabiedrības tik milzīgs. Bet tad, kad es nu, biju sasniegusi jau apmēram kaut kādus 22, 23 gadus, un man katrā saietā no, ģimenes prasīja. Ja, nu, vai tad tev kāds draugs nav? Vai tad tev neviena nav? Kas tev ar to tur bija? Tev taču bija tur kaut kāds. Tev taču bija. Un tu zini, kas ir, un ko es sāku darīt? Un labi, neiet uz ģimenes pasākumu. Ne, labi, ka man bija geju draugi. Un tu viņus kā izmantoji. Jā, es viņus ņēmu līdzi.
Un es tā, gudri. Kad nevajag braukt šurpan, ir ģimenes iet piedīsies. Patālo manējo. Būs viss labi, nebūs tev. Šmīga būs. Viss labi būs. Un saprat, labi, ka tā. Jā. Un tad es atkritījos no tiem stulbajiem jautājumiem. Un tad, kad pienāk tie 25 gadi, manā, teiksim, tajā laikā, kad es maz sasniedzu 25 gadus, 25 gadi meitenē bija robeža tāda. Nu, ja tagad nē, tad jau vairs nekad. Nu, tas ir tieši tas, ko es tikko teicu. Tieši tas, ko es tikko stāstīju. Tā kā nevajag neko sasteikt. Tagad es domāju, nav tā vairāk. Nav, tagad nav spiediena, bet ir vairāk kaut kāda atsevišķa individu, kuriem joprojām ir tas, ka viņi uzliek sev tos milestones. Tā kā, nu, tas ir es to nesaprotu. Mēs to arī nesapratīsim. Jā. Tas ir bezjēdzīgi to runāt, bet zin kā, hey, whatever gets you hard. Tā pilnīgi vienalga. Labi. Klau, nu, es visu savu svarīgos jautājumus uzjautāju. Tev tur varbūt ir vēl kaut kādi par izaugšanu un izaugšanu. Jo es tā kā, es tev teicu, ka kas es būšu? Es nezinu, kas unikāls būs, ka būs cilvēks liels. Savā priekšā. Es ļoti apzinos to, jā. Jā, un man jau liekas, ka labi paplāpāju bija. Jā. Diezgan fucking čot. Labi klausies, nu tad es saprotu, ka tev diena gara un tev gribās pasagojas jau esmu, gribās to es... Baltvīnu pudelu attaisīt vaļā mājās. Tu arī pa vakariem, jā, gribās Baltvīniņu bišķiņu. Man ziemā tā ir, vasarā man negribās, vēl tieši ziemā. Man uznāk vai sarkaniņas vai baltviņas un tā pa pudelē. Labi, es smejos pa glāzīt. Tad uzliec to aplikāciju, aizturi šīs ziņas, lai tu, nu, piemēram, kad tu nesāc sūtīt visiem. Oi, jūs kāds... ne X-faktoru nesat skatījušies laikam, kā es ar pelākiem zobiem sakaltas lūpu, es pateiktu, kā es jādara. Tā kā red wine drunk is special kind of drunk. Es atceros South Park pirmajā vai otrajā spēlē. Tur viens boss bija red wine drunk Randy, tur tieši piedūras par to. Tas ir īpaši. Tu es redzēju Trailer Park Boys. Nē, es esmu iesācis vienmēr, bet kaut kā neesmu līdz galam pavilcis. Nu, es ticu, ka viņš labs, es to vispār neesmu. Filmas, kas jūs ir ietekmējuši tik ļoti, jūs tik visu laiku saucat par... Scarface. Man ir visu laiku vismīļākā filma Scarface. Un pēdējo rudeni es esmu ļoti uzsēdies uz 90. Gadu kriminālajām filmām. A Time to Kill, Primal Fear, Sleepers, būtībā jebkas ar Matthew McConaughey no 90. Dievina. So, bet visu laiku vislielākā filma, tā kā man pasaka, tev ir mīļākā filma? Jā, Scarface ar Al Pacino 83. Gads. Tā ir mana visu laiku vismīļākā filma, jo tā filma, tā estētika, kas tur ir, tas vibes, tas 83 Coke Wave Miami, tā mūzika, tā moda, tie uzvalki, palmas, neons. Jā, tas ir man. Un zikas ir? Vērtības. Tas, nu, labi, nu, lielāko tiesu. Nu, bet viņa jau beidzās slikti. Viņa jau beidzās slikti. Jā, bet tev patīk viņš kā cilvēks. Tev patīk viņš kā cilvēks. Man patīk viņš kā aktieris, viņu nepazīst kā cilvēku. Nē, tev patīk viņš viņa varoņi atveidoties. Jā, man patīk. Es daudz dzirdēju to filmu, es neesmu daudz noskatījies. Jo, nu tā ir, viņa modernā klasika būtībā, viņa ir jānoskatās. Brians De Palma bija režisors. Tās ir filmas, kas tevi veido kā personību. Jā, un tas ir un viņam ir arī tas stāsts, ka he came from nothing, viņš no nekā, viņš ir kubiešu imigrants, un ka viņš piepildīja to amerikāņu sapni, bet viņš lidoja tik tūt, nu, saulē, nu, kad viņi beidzās tā, kā, nu, viņi beidzās tā, kā viņi beidzās, bet tas ir arī tas par to motivāciju, ka tu nāc no nekā, tu esi kubiešu imigrants, viss ir pret tevi, un tad tu burtiski ar sakostiem zobiem pistolē nāc, tu dari visu, kas ir jāizdara, lai tu panāktu to savējo. Tāpēc ļoti svarīgi ir skatīties labas filmas un lasīt, es atvainos, kad pat tā panāktu mehāniskais apelsīns. Mana visu laiku mīļākā grāmata Antoni Berģes, mehāniskais apelsīns. Jā, bet viņa jālas, katra grāmata jālas pareizā laikā. Jā, man arī patīk Stanley Kubrick. Jā, bet ir jālasa un jāredz pareizajā laikā. Jā, piekrīt. Tu nedrīkst pātri un nedrīkst pa vēl. Es atceros, man patīk, ka jātnieks bez galas, baigi labā grāmata. Kaut kādu blokavēju to brīdi, kāpēc tu domāju, kaut kāds stulbums, banalitāte. Nā, bet es atceros, ka vienu brīdi bija nu, visi saslimuši tajā manā sētā to grāmatu. Nu, jūs pat tādu vispār neziniet. Tā kā īstenībā grāmatas un filmas veido cilvēku. Man ir viena filma, ko nemies nezinu tādu filmu, es visiem saku. Liktenim spītējot. Nu, labi, jūs tādu tiešām nezināsiet, tā ir tāda padomu filma, bet tad, kad... Kaukās gūstekņi. Tad, kad man bija ļoti grūti, tad, kad man bija ļoti grūti, kā man pašai likās grūti, es atceros, ha, tā ir
Varonē filmā bija vēl grūtāk. Viņa izturēja, viņa palika. Un, nu, un es tā kā ļoti pie šīs filmas pieturējos. Man kaut kā viņa tā vienmēr turēja pie dzīvības. Tāpēc katram ir jābūt kā, tā kā tādai savai bībelītei, savu filmu, savu grāmatu. Jā, man visu laiku mainās, mīļākās filmas. Piemēram, es nesen noskatījos filmu ar Robert De Niro, Raging Bull. Tā ir vienā topā, bet pēc tam bija ļoti patika. Fight Club arī liels film. Bija viena mīļākā, vēl projām ir viena no mīļākajām filmām, tā ir rektīva filma. Nu, redzamies, jūs pat ar uz filmu galma esat, kā saka, uzsēdušies. Pasties Scarface, kad okay. sanāk, bet nesasteidz to, jo tev viņi var arī nepatikt mierīgi. Jāatnāk īstajā laikā, okay. kad jūt mūdu. Un tev ir kaut kur, kaut kāda savā, teiksim, kaut kādā tavā profilā, ir kaut kādas filmas, kuras tu iesaki? Skatieties, filmas, šīs, Baigi, tās ir nē. Manas mīļākās. Man liekas, ka tā ir tāda gauma, kā tu var strīdēties. Tā ir baigā gauma. Pieliec, man liekas, jāskatās tās. Pieliec klātēja filmu sarakstā, lūdzu, jaungada taksometru. Beidz! Nu, es nezinu, saki, vai būs triloģija, vai būs trešā daļa. Es ļoti ceru. Nu jā, jaungada. Nē, man, es tevi dievināju tajā filmā, bet man tik daudz jautājumu par to filmu, tā kā beigās. Tas ir, teiksim tā, tu nepareizā laikā viņu skaties. Es zinu, kad es viņu skatījos pēdējo reizi. Mēs man čomiņu pagājušo Ziemassvētkos, mēs kruču ēdām sēnes mājās un izdomājām skatīties latviešu filmus. Mēs esam sarījušies sēnes un skatāmies un binžojam pirmo un otro jaungada taksometru. Es vienā brīdī jūtu, ka man zīlītes tā izlien ārā no matričiem. Divāni, tur brauc Lauras Reinaks tieši taksometru. Man zīlītes kaut kur šit, nu, tā kā atsābola ārā. Man čoms saka, ev, salvi. Man liekas, man iekikoja. Mums tā pastās uz viņu vienkārši. Tā. Un mēs skatījāmies, mums bija maratons, tas bija super jauki. Ir kaitīgi, neatbalstam, nevajag tā darīt, drausmīgi, briesmīgi, slikti. Fui! Un vispār tas ir nelegāli, kur drabūna viss trakē kaut kādas visas tās lietas. Fui! Un vispār, jā, īstenībā arī par to vēl noslēgumā, es kadreiz, kad mēģinu Hermīnu runāt par šo tēmu, es tiešām baidos, nu, ka viņi nenoiet kādreiz no taciņas un nesasienās. Mans vienīgais ieteikums. Tas, ko es, mans vienīgais ieteikums, ja tavs bērns ar tevi būs atklāts visā tajā, ko dar, skaties, kāda ir tava reakcija, jo tava reakcija noteiks to, vai tavs bērns būs atklāts, vai viņš tev melos, vai viņš tev uzticēsies, vai viņš nāks pie tevis, jo ja tev būs neproporcionāli drausmīga reakcija, jo tavs bērns, viņš tev grib uzticēties un pateikt, zini, mamma, zini, tēti, es tur biju vienā ballītē un es izdarīju to, un ja tavs bērns tev kaut ko tādu pasaka, tā ir vislielākā tas, uzticības pazīme, kas vispār iedomājam. Tāpēc lūdzu skatieties, kāda ir tā reakcija un kā jūs varat ar viņu runāt tas un ļoti, izglītot par to. Tas ir tik svarīgi. Jo ja būs, ko tu nekad vairs netiksies turien viss, tajā momentā jūs attiecības tiek nesalaužami iznīcinātas un tev vairs nebūs nekāda uzticība, tavs bērns tev neko vairs nestāstīs un viņš vairs visu, un viņš tev visu darīs aiz muguras. Vot kā būs. Un tad būs lielāki sūdi. Vot tā. Tā būs par ko Bet man liekas, tas ļoti sakarīgi. Paldies tev. Paldies. Man liekas, ka tu apgriezi kaut ko kājām gaisā tikko. Jo tā tas ir. Tev vajag neusticēsies nekad dzīvē. Nekad dzīvē. Tu zaudē draugu. Tev būs tas ļaunais kaut kāds apsargs, zini, ķipa, kas skatās čeko. Bullshit. Bet ja tu skaties, kāda ir tava reakcija, kā tu var izglītot, kā tu var runāt par to, un tici man, jūs attiecīs būs fenomenāls. Spilgts piemērs. Mums bija viens tās bērnības čomiņš, nu, cik bērnības pusaudža gada. Tad vēl neviens dragas nelietoja vispār. Nu, viņi nebija tad populāri. Visi tur dzēra aliņu un vienkārši pīpēcīgas. Viņam mamma bija skolotāja. Un ļoti kruta fucking mamma viņam bija. Un viņam bija 14 gadi. Un zin, kā man teica, ja jūs gribat pīpēt cigaretes, dzert aliņus, lūdzu, dariet to pie mums mājās, nevis vazājieties kaut kur ārā, tur slapstieties, kur jūs policiju noķer, kur sūdi sanāk un kur rekur viss ir kontrolēts. Visiem tiem cilvēkiem, kas tur bija, neviens no viņiem pat vairs nepīpē cigaretes, neviens no viņiem nav ne alkoholiķis, ne nodzēries, nogājis no ceļa, un tā, manuprāt, ir paraugs stunda tajā, kā tā sieviete nokontrolēja tā bērna attīstību. Nu, tā ir, nu, tā ir paraugs stundi. Tā, ne, tā ir ļoti drosmīga tāda. Nu, es zinu, ka arī mums bija viens gadījums, kad bija ballīti, un mēs piepiksējām, bet tev bija kaut kad 11 jā, gadi. Nu, tas ir bišķi pa traku, tas nav 45. Tas bija pa traku, jā. Tas ir bišķi pa traku, kā nevar. Tas jau ir uz tevi.
Hermīna vienkārši lavās augšā uz istabu, kur pilns ar jauniešiem. Un tas bija trāki. Tizli tur rūtās man bija vecums, kur es arī vispār esmu diezgan lēmīgi, tā kā, ka es izņurģējos no tā ārā, ka man bija tādi... Mums bija tāda ļoti dīvaina draugu tāda grupa. Dīvaina draugu grupa? Jā, un viņi visi bija daudz vecāki par mani. Kaut jā, divi, tas ir standards, tu parasti iepinies. Standards, jā, 2-3 gada vada vecāki. Mēs vairāk, es tagad esmu ar pilnīgi citiem cilvēkiem draugos, un esmu ar diviem cilvēkiem vēl projām kontaktējos no tās draugu grupas. Es nezināju, ja kāds man tagad... Es tieši gribu satikt sevi tādu un pateikt, ko tu dari? Ko tu dari? Ko tu dari? Super! Un es esmu tā kā tik laimīga tagad. Man ir tik forši cilvēki apkārt. Super! Fenomenāli! Es vienkārši... Esmu ļoti, ļoti pateicīga visiem cilvēkiem, kas jā, man apkārt. Jā, nu toreiz, Vigars, nu labi, es daudz ko nezinu no cīm redzot, bet es vienīgi, es tieši tā arī teicu. Es tieši tā arī teicu. Lankat uz mājām, visu, lai būtu, da-da-da. Nu, tas ir jāmā. Es redzu, ka viņa to termokrūzu lavās uz augšu, kā nu, ka panāca šūpa. Nē, tas bija pārāk pat rāk, un es diezgan pat laimīgi. Redzi, bet tā ir vēl viena skaista īpašība, ka cilvēks spēja reflektēt. Tas ja Stīvo var, nevienam nav nekāda attaisnojuma atmest narkotikas, alkoholu, tabaku, jebko. Ja Stīvo var, wow! Un viņš ir straight... Kas ir Stīvo? Leģenda. Stīvo ir leģenda. Man tik daudz viņš ir straight edge vegāns jau vispār gadus 5-6 sarakstījis grāmatu savus šovus, un viņš tik brīvi runā par visu viņu trakākajām narkotika pieredzēm, kā viņš ir pie sava dīlera lavījies iekšā motelī, atradis uz galda, stikla galda, asiņaina kokīnu, šņaucis asiņaina kokīnu, nepazīstam cilvēku mājās. Un tas cilvēks, tu redzi, viņš ir perfekti sakopts, izcila āda, jau skaidrā vispār neko nav lietojis, gadus 6-7 vairāk, un viņš tik brīvi par to stāsta, reflektē, un viņš pats smejās un stāsta, un tu... Nu, tā kā tas ir, nu, jā, wow, tāda nav daudz bet cilvēku. Bet tu piekrīti, jā, nu viņš izkļuva, bet daudz neizkļuva. Absolūti, nu, bet reku, tas ir, protams, daudz arī neizkļuvis. Jā, tā kā jā. Visi tavās rokās, nedariet sūdus, un arī pirmkārt vēlreiz par tām reakcijām, samērīgas reakcijas, un otrkārt, tas ir jāmāk. Es nekādā gadījumā neiedrošinu ļaut sīkajiem lietot tur alkoholu, narkotikas vai ne, bet jums jāskatās, kāda ir tā reakcija, jo jūs nevarat pasargāt viņu no tā, ka tas notiks. Tas jāskatās vienkārši, kā tas notiks un ko jūs varat darīt, lai tas nebūtu tik žost, kas man. Oi, nu redz, uz šādas nots mēs laikam arī tad beigsim un es ceru, ka nu Hermīnei jums patika? Man ļoti. Es baigi sagušas, es iepēršu tās sarunas. Nē, nu tās tēmas nav vieglas, protams. Jā, bet baigi izpļāpājām, tas bija riktīgi. Nu, redz. Mēs jau izstādi trīs muldoņas esam vienkārši. Paldies, ka tu atnāc. Paldies, ka jūs uzveicinājāt. Paldies, no sirds un no rajonas. Jā, un mēs tiešām vēl vienreiz sakam, narkotikas ir ļaunums. Alkohols arī. Jā, bet ejiet klausīties viņu podcast pārbazās. Nu jā, pēdējā, starp citu pēdējā epizodē ir Roberts Steinberg, kurš tieši radīja pa tēti nelegālais trips, kur viņš pēču to narkotiku visu lietošanu Latvijā. Es ļoti iesaku noskatīties to epizodu. Un tur, ja manai konservatīvajai mammai pat pamainījās kaut kāda priekšstati un, teiksim, uztver, nu tad ejiet pastīties. Tad, nu, es neticu, ka tava mamma ir kaut kāda super konservatīvā, kur... Nu, vairs jau nav pateicoties man, jo bērniem jāaudzina vecāki. Tieši bum! Tā. Nu, lūdzu, uz priekšu, draugs. Uz priekšu. Paldies, ja noskatieties visu līdz galam. Un es īstenībā pat ieteiktu tā kā arī nospiest to zīmīti, kas saka patīk. Jo tas pat tiešām palīdz, nu, tā kā pavirzīt mūs uz priekšu. Bet, ja nepatīk, tad nespiediet neko. Ar vienmēr sakot, paldies tev, mīļais draugs. Paldies! Tu tiešām biji super. Un, paldies, čavinieks. Es ceru, ka Hermīnei tu palīdzēji. Jā. Paldies! Man ļoti, ļoti patika. Man arī nepatika. Paldies, čavinieks, lai visiem forši jūs mājās kaut kas tur notiek.